Labrīt, Jūsu ekscelence, valsts prezidenta kungs, ļoti cienījamā tieslietu ministres kundze, satversmes tiesas, pārstāvi, dāmas un kungi. Man ir tas prieks jūs sveikt Rīgas juridiskajā augstskolā, un man ir arī ļoti liels prieks gan valsts prezidenta vārdā, gan arī manā vārdā jūs sveikt ar šo konferenci, tātad Latvijas ilgtspēja un valsts padome. Kā jūs zinat, šī ideja mums Latvijā vismaz juristu rindās ir kādu laiciņu virmojusi, un mēs esam tātad tikuši līdz šīs dienas konferencei, kurā ir ne tikai juristi, bet ir ļoti plašu jomu, tātad ekspertu pārstāvji. Savā ievadā es varbūt mazlietiņ došu ievirzi un arī pieteikšu nākamo runātāju un programmas, tātad arī gaitu. Kā mēs visi ļoti labi zinām, tad nešaubīgi mēs sevi varam apsveikt ar to, ka mums ir jauna sasaukuma Saeima. Mums arī ir valstī valdība izveidota un, protams, arī ir pieņemta valdības deklarācija. Es nešaubos par to, ka tā tiks šodien pieminēta nevienu reizi vien. Bet tas viss ir demokrātijas apliecinājums. Tātad Latvija kā demokrātiska valsts funkcionē arī ar dažreiz reibinošākiem politikas procesiem, dažreiz mazāk reibinošiem politikas procesiem. Tāpat laikā mēs arī visi zinām katrs savā jomā, ka skatoties dažādus pasaules statistikas rādītājus, vai tas ir, vai tie ir OECD apkopojumi, vai tie ir Eiropas komisijas apkopojumi, ekonomikas, sociālajā jomā, vienlīdzīgo iespēju jomā, augstskolu konkurentspējas jomā, mums šie rādītāji kā valstī, nu, teiksim tā, varētu būt nešaubīgi labāki, vai katrā ziņā viņi varētu būt citādi. Līdz ar to jautājums ir, ja ekonomika, izglītība, vienlīdzīgās iespējas, tomēr šīs jomas un arī citas jomas norāda uz to, cik ilgtspējīga ir tauta un valsts un noteikti raksturo ilgtspējīgas attīstības vektoru. Kādus tad mums izdarīt šos secinājumus, ja nu, statistikas rādītāji ir tādi, kā es jums tos pieminu. Tas, ka valsts politika vai politikas ir nešaubīgi jāvērtē ilgtspējas perspektīvā. Es domāju, neviens šeit nav jāpārliecina, vēl jo vairāk tādēļ, ka satversmes ievada piektā rindkopa, tieši to arī nosaka, tajā ir ietverts ilgtspējīgas attīstības princips, un vienkārši atgādināšu, kā mēs to esam definējuši, ik viens rūpējas par sevi, saviem tuviniekiem un sabiedrības kopējo labumu, izstroties atbildīgi pret citiem un nākamajām paudzēm. Šis ir tātad Latvijas pamata dokumentā ietvertais tautas un valsts ilgtspējīgas attīstības tātad definējums, tās saturs. Un līdz ar to amatpersonām, nododot zvērestu satversmei, amatpersonas, protams, arī nodot zvērestu tam, ka vērtēs savu darbību un savu politiku tieši ilgtspējīgas attīstības perspektīvā. Nu, lūk, šis jautājums par to, kas tad veido ilgtspējīgu attīstību, kā mēs to saprotam, ir viens no šīs konferences centrālajiem jautājumiem. Eksperti, viedokļu līderi,
tātad paudīs savu skatījumu no savas perspektīvas, bet otrs jautājums ir par to, vai pašreizējais valstī pieejamais mehānisms, kas nodrošina šo politiku īstenošanu, tātad arī ilgtspējīgas attīstības politikas īstenošanu, vai šis mehānisms ir tāds, kas to tiešām dara. Un tādēļ arī viena no idejām, kas ir izskanējusi Latvijā, ir šī valsts padomes ideja, un būs ļoti interesanti konferences gaitā dzirdēt jūsu skatījumu un analīzi, vai mums būtu nepieciešams neatkarīgs ārpus politikas procesa esošs konstitucionāls orgāns, kas ar savu kvalitatīvo skatījumu no ilgtspējīgas attīstības principa viedokļa dotu vērtējumu politikām, ja, kuras, protams, top valdībā un saimā likumdošanas iniciatīvu formā. Tātad šie ir divi lielie jautājumi, virsjautājumi, kuri tiks apskatīti četros paneļos, četras galvenās, jāsaka, tā lietas, tātad Latvija kā nacionāla valsts, Latvija kā demokrātija, politiskais panelis, Latvija kā ekonomiski attīstīta valsts, ekonomiskā dimensija un Latvija kā tiesiska valsts. Tātad tiesiskā dimensija šādās dimensijās jautājums par valsts ilgtspēju un iespējams konstitucionālās iekārtas nepieciešamo stiprinājumu. Nu, kāds viņš var būt, protams, būs arī dažādi viedokļi. Šis ir mūsu šodienas mērķis. Ar šo es atklāju mūsu konferenci, un man ir tas gods dot vārdu valsts prezidentam Egilam Levitam. Lūdzu. Labrīt, kolēģi, dāmas un kungi, klātesošie. Es visiem pateicos šīs konferences rīkotājiem un dalībniekiem, ka jūs esat pievērsuši uzmanību šai ļoti svarīgajai un būtiskajai tēmai. Un es domāju, ka mēs šajā diskusijā arī nonāksim pie interesantiem un noderīgiem rezultātiem. Latvijas valsts principā varētu pastāvēt mūžīgi, ja tā būtu ilgtspējīga. Un tieši par šo ilgtspējību tad arī mums šodien ir jārunā. Tātad ilgtspējīga pati par sevi ir nevis mērķis, bet tas ir sekundārs atbalsta mērķis tiem mērķiem, kas ir saturiski mērķi. Mums ir noteikts, ka Latvija ir tiesiska valsts, nacionāla valsts, tātad demokrātiska valsts, sociāli atbildīga valsts, ir virsuzdevumi Latvijas valstī. Un tie ir saturiski. Mēs varam teikt, kas ir tiesisks, kas nav tiesisks, kas ir demokrātisks, kas nav demokrātisks. To mēs pārbaudām materiālās kategorijās. Savukārt, ilgtspējība ir domāta, vai ilgtspējība ir sekundārs konstitucionāls princips, kas nodrošina to, ka mūsu tiesiskie regulējumi vai mūsu lēmumi ir tiesiski un ilgi tiesiski, ka mums ir teiksim, demokrātijas virsprincips tiek īstenots tā, ka tas darbojas ilgi. Un tieši šis ir tas jautājums, kā ilgtspēju mēs varētu iedzīvināt likumdošanas procesā, lai šis likumdošanas process novestu pie ilgtspējīgiem rezultātiem. Dažādās jomās, Inete jau šeit minēja ekonomiku, tiesības un citus, un tas ir tātad faktiski jautājums par likumdošanas procesu un likumdošanas procesa kvalitāti. Ilgtspējība ir samērā jauns jēdziens politikas zinātnē un arī tiesības zinātnē pat vēl jaunāks nekā politikas zinātnē. Politikas zinātnē, es domāju, tas ir sākot ar 90. Gadiem, bet tiesības zinātnē ir nu, varbūt pusotru dekādi.
ne vairāk šis jautājums, jo kamēr apjauta, ka politiku lielā mērā veido tiesības. Tas nozīmē, ja mēs gribam ilgspējīgu politiku, mums vajadzīgs arī ilgspējīgas tiesības, tiesību sistēma. Latvija pieder pie viena no retajām valstīm, kur arī konstitūcijā satversmē ir šis ilgspējības princips jau uzņemts. Vienkārši tādēļ, ka mūsu satversmes ievads ir jauns, tas ir moderns, tas ir faktiski beidzamais Eiropā šāda veida konstitucionāls dokuments, tikai 8 gadus vecs, un tur šis princips jau ir uzņemts, un tas ir vēl dažās nedaudzās konstitūcijās, tas ir Šveices konstitūcijā un Somijas konstitūcijā, vienkārši tādēļ, ka tās arī samērā modernas, jo tās ir pieņemtas 2000. Gadā. Un tur ir runa par paaudžu atbildību. Un paaudžu atbildība faktiski ir viens ļoti centrāls ilgtspējības jautājums. Tātad 2000. Gadā pirmajās divās konstitūcijās, kas ir, kur tas ir ietverts, un Latvijas satversmes ievadā, tātad 14. Gadā. Man šķiet, teiksim, es tagad tādu ļoti specifisku pētījumu neesmu izdarījis, bet man liekas, ka tās laikām arī tās trīs valstis. Varbūt ir vēl kādas, neesmu garīgi droši, bet tas ir trīs valstis pasaulē, kur ilgspējības princips ir konstitucionāla ranga princips. Ilgspējības principa uzdevums tātad ir nodrošināt to, ka saturiskie regulējumi un saturiskie principi darbojas un nevis sabrūk pāragri. Vispirms ilgtspējība tika lietota jau 90. Gados tātad vides aizsardzības jomā, samērā specifiskā šaurā jomā. Tā tika vairāk šis jēdziens lietots konkrētu lēmumu, attiecībos konkrētiem lēmumiem, attiecībos vides teiksim, negatīvajiem traucējumiem, ka tas nebūtu ilgtspējīgi, ka mums nevajag izcirst visus mežus un tā tālāk, vai ne? Bet tikai vēlāk tika apjauts, ka šim principam ir tāds plašāks pielietojums nekā tikai vides joma. Un faktiski šodien varētu teikt tā, ka šim principam ir pielietojums visās jomās. Mums visu vajag darīt kārtīgi un pareizi, ne tikai attiecībā uz vidi. Kārtīgi un pareizi, tas ir sadzīvisks izteiciens, ja mēs runājam par ilgtspējību. Teiksim, nevis tā kā tie trīs ruksīši, tas man liekas, ka tie pirmie divi nebija ilgtspējīgi, tas trešais ruksītis darbojas ilgtspējīgi. Bet bieži mēs darbojamies kā pirmais ruksītis, dažos gadījumos kā otrais, un tikai samērā reti kā trešais ruksītis. Ilgtspējības jēdziens paplašināts no vides jomas uz faktiski visām jomām, jo man tagad ir grūti iedomāties, kuras jomas varētu būt tādas, ko mēs teiktu, šeit nevajag ilgtspējību. Tā kā es pieņemu, ka tās aptver tagad visu cilvēka darbības jomas, un otrkārt vēl vēlāk tika atklāta šī ilgtspējības principa tiesiskā dimensija. Un tieši par to tiesisko dimensiju mēs arī šeit tad runāsim. Tātad satversmes ievads to ir minējis divās vietās expressis verbis, bet būtībā ilgtspējības, visaptvaroši ilgtspējības princips izriet no visa satversmes ievada. Tātad Inete jau arī minēja, šeit satversmes ievada rindkopu, kur ir teikts, ka mēs rūpējamies par sabiedrības kopējo labumu, un kopējais labums ir visa mūsu rīcība, tātad visaptverošs, ko es teicu, nevis tikai vīdevairs, vislabas, un kādā veidā mēs to darām, un te parādās šis sekundārais palīga raksturs ilgtspējības principam. Tas ir veids, kādā veidā mēs sasniedzam mūsu mēķis, tad kopējais labums ir jāvairo, un kā mēs to darām, izturoties atbildīgi pret citiem, tātad
mūsdienās, šodien, pret nākamajām paudzēm. Tas ir tās paudzes, kuras šodien vēl nav, bet mēs viņus iedomājamies imagināri, ka viņas būs, un mēs izturamies atbildīgi pret viņām, un pret vidi un dabu. Tātad šeit parādās arī šis sākotnējais uzskats par ilgtspēju vides un dabas jomā, bet es domāju, ka tas ir paplašināts šis skatījums tādēļ, ka arvien vairāk mēs skatāmies uz cilvēku kā vides un dabas sastāvdaļa, tātad holistiska pasaules uztvere, kas šeit arī parādās. Un satversmes pirmā rindkopa, kas nosaka, kādēļ Latvijas valsts ir dibināta. Šeit atkal parādās ilgtspējības princips. Tātad Latvijas valsts ir dibināta, lai cauri gadsimtiem, tātad laika dimensija parādīt, nodrošināt latviešu nācijas pastāvēšanu, latviešu valodas, latviešu kultūras pastāvēšanu. Tātad šeit arī ir ilgtspējības dimensija. Ilgtspējības princips tiek atklāts satversmes ievadā. Taču, ja mēs apskatāmies četrus virsprincipus, kas ir noteikti arī satversmes ievadā, tad Latvija ir A – demokrātiska valsts, B – tiesiska valsts, C – sociāli atbildīga valsts un D – nacionāla valsts. Tad, ja to sasaist kopā ar pirmo rindkopu, tad par to, kādēļ Latvijas valsts ir dibināta, un ka šiem uzdevumiem jābūt cauri gadsimtiem, tātad ļoti ilgi, tad mēs redzam, ka šiem principiem ir jābūt īstenotiem, šiem virsprincipiem. Tāpēc es šos četrus saucu nevis par parastiem principiem, bet par virsprincipu, jo tie četri saturiskie virsprincipi, kas ir kā virsuzdevums visai Latvijas valsts darbībai. Tātad ilgspējīga demokrātija, ilgspējīga tiesiskums, ilgspējīga sociāla atbildība, kas, starp citu, nav nemaz tik pašsaprotama un arī nav nemaz visās demokrātiskās valstīs. Ir demokrātiskas valsts, kur sociāla atbildības princips ir, tieksim, tādā diezgan zemā līmenī. Latvija atkal pieder pie tām valstīm, retajām valstīm, kur sociāli atbildīgas valsts princips ir uzņemts konstitūcijā expressis verbis. Pirmā tā bija Vācija 49. Gadā, un man liekas, ka arī dažās centrāla un austruma Eiropas valstu jaunajās konstitūcijās tas ir, bet Latvija arī tur pieder klāt, kam mēs savukārt vecajā Eiropā tas konstitucionālā līmenī nav uzņemts, tas tiek īstenots de facto vairāk vai mazāk, bet mums tas jau ir arī tiesiski juridisks uzdevums. Un, protams, nacionāla valsts, kas ir tikai Latvijas, kā vienīgā no 190 valstīm pasaulē, vienīgais uzdevums, vienīgi Latvijai ir īstenot šo latviski nacionālo raksturu. Kas tagad arī kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, arī Latvijā ir, kā sakot, ir arī sabiedrība lielākā mērā apzinājusies kā 30 gadus pirms tam. Tagad tātad no tā izriet, ka ir konstitucionāls uzdevums Latvijas likumdošanai šajās, būtībā tātad visās jomās, radīt ilgtspējīgus risinājumus. Ilgtspējīgs risinājums tagad likumdošanas jomā mēs varam sasaistīt ar labas likumdošanas principu. Likumdošanas princips gan nav ietverts konstitūcijā expressis verbis, bet tas izriet no šī satversmes uzdevuma par ilgtspējību, kādā veidā ilgtspējību mēs varam nodrošināt ne tikai, bet arī ar labu likumdošanu. Ilgtspējību mēs, protams, arī ārpus likumdošanas īstenojām, bet ja mēs runājam tieši par likumdevēju, tad likumdevēju saista labas likumdošanas princips, kuru ir attīstījusi satversmes tiesa savā judikatūrā, izejot no satversmes gara un satversmes, teiksim, kopējās interpretācijas, ir sevišķi satversmes ievada interpretācijas. Labas likumdošanas princips, kas Latvijā, es teiktu, ir spilgtāk iezīmēts caur satversmes tiesas
judikatūru nekā citās Eiropas valstīs. Un šeit arī tā kontrole, satversmes tiesas kontrole par labas likumdošanas ievērošanu ir stingrāka nekā citās valstīs, nekā citās Eiropas valstīs. Un man šķiet atkal salīdzinoši, ja es skatos, ka es domāju, ka laikam Latvijā labas likumdošanas procesam tiek arī tiesiski piešķirta daudz augstāka loma nekā faktiski visās citās demokrātiskās valstīs. Es tagad neiešu uz jautājumu, ko tas arī nozīmē. Varu triju varas atzaru savstarpējā balansā. Tas, protams, nozīmē, varu balans tiek pārbīdīts no likumdevēja uz tiesu varu, respektīvi satversmes tiesu. Cik tālu tas ir arī sasaistāms ar demokrātijas virsprincipu, protams. Tāpēc arī satversmes tiesai, piemērojot šo labas likumdošanas principu, vienmēr būtībā ir jāreflektē pašai sevi, pašai par savu domāto rīcību, vai tā joprojām, kā sakot, no demokrātijas un tiesiskas valsts viedokļa neietiecās pārāk daudz likumdevēja varā. Tas ir šis jautājums. Tā kā šeit ir, tas nav tik vienkārši, ka mēs sakām vienmēr labu likumdošanu tad uz priekšu. Šeit, protams, ir šī pašrefleksija nepieciešama, un kas līdz šim, nu, tāda neliela kritika, līdz šim šī pašrefleksija spriedumos ļoti minimāli parādās. Šai pašrefleksijai vajag patiešām būt ļoti izvērstai. Kāpēc tiesa jūtās tiesīga šajā gadījumā, jūtās tiesīga šajā gadījumā, konkrētā spriedumā, tātad šo labas likumdošanas principu izvērst. Jo labas likumdošanas princips, protams, ierobežo likumdevēju. Un te ir runa, kad ir tikai tas regulēšana starp 100% demokrātiju, 100% tiesiskums, respektīvi tiesu vara, un tad kaut kur ir pareizi tas balanss jāatrod. Tā kā, bet nu, katrā ziņā labas likumdošanas princips ir tas, kādā veidā tiek īstenots ilgtspējības princips likumdošanā. Ar satversmes tiesas varbūt plašākā nozīmē visu tiesu sistēmas atbalstu un kontroli. Tagad īsumā piemēram, satversmes tiesa ir arī ļoti pareizi secinājusi, es citēšu. Saskaņā ar satversmes ievadu, kur ir runāts tātad par ilgtspējas principu, valsts darbībai, cita starp likumdošanas procesam, šeit iet runa par labu likumdošanas principu, tātad saskaņā satversmes ievadu, tas ir bāze, pamats, valsts darbībai, cita starp likumdošanas procesam, ir jābūt vērstam uz ilgtspējīgu attīstību. Šeit ir pilnīgi, kā sakot, skaidri jau noteikti šī konstrukcija, kas izriet no satversmes ievada un kas novērt pie tā, kā ir likumdevējam jāievēro caur labas likumdošanas principu, jāievēro savā darbībā ilgtspējības princips, tad ar ilgtspējības dimensiju. Jā, tagad, kā tas izskatās praksē un kā šo jautājumu var, teiksim, tad precīzāk, kā šo ilgtspējības ievērošanu var labāk, var vairāk uzlabot. Tad likumdevējs ir politisks orgāns, politisks konstitucionāls orgāns, kas darbojas saskaņā ar savu vēlētāju dotajiem mandātiem
Un būtībā Satversme, atšķirībā piemēram no dažām citām konstitūcijām, neierobežo likumdevēja kompetenci. Likumdevējs ir faktiski kompetents pieņemt likumus jebkurā jomā. Ja mēs apskatāmies pretēji, piemēram, Francijas konstitūciju, tur ir noteikts, kādus likumus parlaments drīkst pieņemt. Tas ir, viņi ir uzskaitīti no 1 līdz 17 vai kaut kāds skaitlis, teiksim, tikai šajās jomās. Citās jomās parlaments nedrīkst darboties. Saima drīkst darboties jebkurā jomā. Un jebkurā jomā tā darbojas saskaņā ar saviem politiskajiem uzstādījumiem, jeb politikas zinātnē, ko mēs saucam par politisko gribu. Un šeit mēs redzam vienu interesantu jautājumu. Politiskā griba ir tā, faktiski tā griba, kas tiek zināmā veidā konstatēta, bet vai tā ir racionāla, tas ir pilnīgi cits jautājums. Un šeit ir zināma pretruna starp to, ko mēs gribam, kas var būt arī, kā sakot, neracionāli, un to, kas ir racionāli. Es tagad neiešu uz to filozofisko jautājumu, kas ir racionāli. Bet, ja mēs pieņemam, ka racionalitāte apgaismības principu izpratnē eksistē, tādā gadījumā politiskā griba nevienmēr nav racionāla, nevienmēr ir racionāla. Savukārt, lai nodrošinātu šos virsmēķus, ko es teicu, šos četrus, tātad ir šī ilgtspējība ir racionalitātes izpausme. Un šeit var būt konflikts starp to, ko mēs gribam, un to, kas ir racionalitāte, bieži tiek izteikta ar vārdiem labi un pareizi. Labi, morālā dimensija, pareizi ir objektīvā, racionālā dimensija, kas ir labi un pareizi, nevienmēr ir tas, ko mēs gribam, politiski gribam, jo politiskā griba būtībā ir brīva. Bet valsts savukārt ir racionāls fenomens, un līdz ar to ilgtspējības dimensija kopā labas likumdošanas principu veido tā kā korseti, kas ierobežo politisko gribu un ievada to racionālā gultnē. Tas no politiskās filozofijas viedokļa. Jā, tie liekas. Jā, tā kā tā. Tagad, un ja mēs apskatāmies tagad mūsu likumus, mēs redzam, ir ļoti daudzi labi un pareizi. Tagad caur šīm brillēm skatāmies uz likumiem, bet arī ļoti daudzi nav īsti tādi, ko mēs varētu uzskatīt, pārbaudot, kontrolējot par ilgspējīgiem risinājumiem. Kā to uzlabot? Es domāju, tātad vispirms mums jāatcerās, ka ilgspējība un laba likumdošana ir specifiska Latvijas iezīme, kas nav tik spilgti izteikta citās moderno demokrātisko valstu konstitūcijās. Bet katra valsts ir brīva, autonoma, un tā nu mēs esam izlēmuši mūsu konstitūcijā, ka mēs liksim lielāku uzsvaru nekā citas demokrātijas uz ilgtspējību un uz labu likumdošanu. Jā, tātad man jau sarkanā karte ir. Tātad mēs liksim lielāku uzsveru uz to. Un tāpēc mums ir jādomā, kādā veidā to mēs varam izdarīt. Tas, protams, ir runa par likumdošanas procesu pirms likuma pieņemšanas. Un likumdošanas procesu pirms likuma pieņemšanas, tur mums šie kritēriji ir diezgan, teiksim, tas mēs varam paļauties uz pašu likuma virzītāju, likuma pieņēmēju, teiksim, izpratni par to, kas ir ilgtspējīgi. Bet es domāju, ka ar to nepietiek, kad ir nepieciešama, un tas izriet patiešām no Satversmes ievada, kā es to pat labam teicu, arī nepieciešama eksterna institūcija, kas dod savu atzinumu par šo jautājumu, un tā ir pilnīgi neatkarīga. Tā ir šis priekšlikums, par ko mēs runāsim, tā būtu, varētu būt valsts padome. Pa valsts padomu mēs runājām, pirmo reizi par to runāja Bīriņos 2005. Gadā. Tātad ir pagājuši 17 gadi. Tiksim, tā ideja ir vienmēr bijusi, bet viņa nekad nav aizgājusi līdz tādam līmenim, ka nu, varbūt ko tomēr vajadzētu kaut ko praktiski darīt.
Tātad valsts padomes jēga ir dot eksternu novērtējumu, tātad ilgtspējai, kas ietilptu, kas ietvertu divus aspektus. Viens ir tiesiskais aspekts, jautājums ir tātad likuma projekts, kas sagatavo ministru kabinets vai Saeima, un tam ir novērtējums ex ante attiecībā, vai tas ir satversmīgs. Tas ir juridisks novērtējums, ja viņš nav satversmīgs, tad vispār viņi nedrīkstētu dot tālāk. Šādi novērtējumi var būt arī, un to dara arī Saeimas juridiskais birojs. Bet ar to arī Saeimas juridiskais birojs savu uzdevumu beidz, jo viņš nevarētu dot padomu deputātiem, ko darīt. Tas ir politisks jautājums. Nevar, ka Saeimas juridiskais birojs dod, kā sakot, politiskas rekomendācijas. Tas nav viņa uzdevums. To dara fiskālās disciplīnas padome, līdzīgi vienā šaurā specifiskā jomā, kas ir arī ir ļoti labi, ka tāda eksistē, ka tas ir eksterna atsevišķa institūcija. Taču visas valsts mērogā kopumā, es tev teicu, ka ilgtspējīgi mēs skatāmies holistiski, tātad visas valsts mēroga ietvaros. Šāda veida institūcijas nav, un tā kā mums šī ilgtspēja ir īpaši izteikta konstitūcijā, tātad satversmē, tad pastāv, protams, nepieciešamība pēc šādas institūcijas, kas stāv pilnīgi ārpusē, un tā nav nekādā veidā saistīta nedz ministru kabinetu, nedz Saeimu, bet kas dod savu tiesību politisko novērtējumu. Ne tikai novērtējumu, vai tas ir satversmīgi, šis attiecīgais projekts, un parasti jau to iekšējās sistēmas novērtē, piemēram, ministrija, ja gatavo kādu likuma projektu, viņi, protams, arī pārbaud to, un retos gadījumos virza kaut ko priekšu, kur būtu problemātiski no satversmes viedokļa. Bet, nu, katrā ziņā šī pārbauda ir svarīga. Un šeit vēl viens eksterns pārbaudes, bet arī no tā, vai tas ir labi un pareizi. Šādu novērtējumu, eksternu novērtējumu neviens nedod. Vai šis likumprojekts ir labs un pareizs, ņemot vērā satversmes ievadu uzstādījumus par to, ka visai valsts darbībai, un patiešām tā kā satversmes tiesa to ir pateikusi expressis verbis, ka visai valsts darbībai, protams arī likumdošanai, ir jābūt ilgtspējīgai. Tāpēc es domāju, ka šeit ir nepieciešama šāda veida institūcija. Valsts padomes pastāv diezgan daudzās Eiropas valstīs, teiksim, visu valsts padomju māte ir Francijas Conseil d'État, ko iedibināja jau Napoleons, lai šī padoma dotu viņam eksternu padomu, neatkarīgu padomu. Tad ir daudzās citās valstīs līdzīgas institūcijas. Bet es domājot par šo institūciju, mums jāskatās mūsu satversmes uzdevums, kas ir nedaudz specifiskāks un citādāks, kur mums šī ilgtspēja daudz spilgtāk iezīmēta nekā citās konstitūcijās. Un līdz ar to mūsu institūciju veidojumam jābūt tādam, kas ir tieši mums visvairāk piemērots un vajadzīgs. Par to tad droši vien arī varēs diskutēt, bet es domāju, ka tā ir jābūt līdzīgai institūcijai, kā satversmes tiesa, principā līdzīgai, bet kas dotu savu neatkarīgo, un es vēlreiz uzsveru, neatkarīgo vērtējumu likumprojektiem, kas, un nevis visiem, jo, protams, tad tas aizbērtu ciet šo valsts padomu, bet tātad faktiski diviem likumprojektu veidiem. Tas ir viens, kas ir pilnīgi jauns likums, kas nāk, kas tāds likums vēl nav bijis, vai tiksim, tiek atcelts vecais un tiek pilnīgi jauns. Tad ir otrs, kas skar valsts padomi, valsts pamatus, valsts konstitucionālos pamatus, un vai citādā veidā ir ļoti svarīgi. Nevis, teiksim, ikdienišķie likumprojekti, bet tiešām svarīgie likumprojekti. Lai tie tiktu pirms Saeima par to lemj, vēl izvērtēti no ilgtspējības viedokļa. Tas būtu arī valsts padomes
valsts padomes uzdevums, un es domāju, ņemot vērā to, ko es savas ilgās runas pirmajā daļā teicu, cik svarīga mums ir ilgtspēja, ne tikai pēc būtības, bet arī konstitucionāli, ar ko mēs varbūt izceļamies citu demokrātisku valsts starpā, tad līdz ar to arī šis institucionālais regulējums būtu adekvāts šiem satversmes uzstādījumiem. Mēs varam runāt vēl tuvāk, kā to, teiksim, kā konkrēti šī valsts padoma varētu darboties un kā tā varētu būt, bet es domāju, ka es tagad šeit beigšu un vienīgi es mēģināju šeit tas kaut ko parādīt Latvijas konstitūcijas īpašo tādu iezīmi, ar ko tā atšķirās no citām konstitūcijām, starp citu, tas ir cits iezīmes, protams, arī ir, bet kas iezīmē, un kuras jēga ir faktiski vēl dziļāka, varbūt arī neapzināta, ka mēs gribam, lai mūsu Latvija pastāv ilgi. Citi par to nav aizdomājušies. Mūsu Dānija pastāv ilgi, es domāju, neviens Dānis par to nedomā. Bet mums, sakarā mūsu ģeopolitisko situāciju, sakarā mūsu vēsturi, ir par to jādomā. Paldies! Labrīt, godājumais prezidenta kungs, labrīt, godājumie konferences dalībnieki. Mani sauc Sandis Bērtētis, un šodien man ir uzticēts vadīt pirmo diskusiju paneli, kas ir veltīts ilgtspējas nacionālajai identitātes diskusiju dimensijai. Jāsaka tā, ka mēs esam nedaudz laika ziņā varbūt iekavējuši to, kas mums ir pēc programmas, tāpēc centīsimies šo paneli šodien konspektīvi ievirzīt. Bet tematiski piesakot šo paneli un problemātikas aplūkot šajā panelī, es vēlētos minēt to, ka faktiski pēdējos 30 gados Latvijā ir būtiski samazinājies iedzīvotājs skaits un faktiski vienlaikus arī globalizāciju un citu kultūru tradīciju ietekmu Latvijā ir palielinājusies. Daļa iedzīvotāji arī apzināti pārcēlušies uz dzīvi citās valstīs, pakāpeniski saraujot tās saites, kas viņiem ir bijušas ar Latviju. Un Latvijas iedzīvotāju relatīvi nelielais skaits nozīmē tikai to, ka nacionālās attīstības jautājumos mums nav dot iespēju kļūdīties. Visticamāk, otra iespēja kļūdas labošanai mums vienkārši vairs netiks dota. Laiks var būt nežēlīgs un neapdomīga rīcība var prasīt augstāko cenu. Kā nācija un tauta ar savu nacionālo kultūru varam pazust globalizācijas procesos, asimilēties lielākās pasaules kultūrās vai citādi saraut saiti ar to, ko saprotam ar latvietību. Nevaram arī likt cerības uz to, ka mēs varētu ilgtermiņā noturēt mūsu kultūras unikālās īpatnības ārpus Latvijas. Satversmes tiesa iepriekš savā praksē ir trāpīgi formulējis, ka globalizācijas apstākļos Latvija ir vienīgā vieta pasaulē, kur var tik garantēt latviešu valodas un pamatnācijas pastāvēšanu un attīstību. Tas izvirzi jautājumu par to, kā mūsu tautai šeit Latvijā ilgtspējīgi attīstīties, no vienas puses saglabājot savu nacionālo kultūru un identitāti, bet no otras puses arī nenorobežojoties no tirgus ekonomikas struktūrām, no globālajām pārmaiņām un straujā tehnoloģiju progresa. Kas mums ir jādara ilgtermiņā, lai panāktu nacionālās valsts idejas sadarību ar ilgtspējīgas valsts ideju? Vai mums ir kā īpaši jāpārvērtē mūsu nacionālās vērtības un tās noteiktā veidā jāpraktizē? Vai mums ir jādomā par mūsu kultūras transformāciju? Vai mums tieši pretēji varbūt ir jācenšas kaut kādā ziņā iekonzervēt un saglabāt mūsu latviskais dzīves modelis? Lai gan ir grūti konceptualizēt šos abstraktos jautājumus, tomēr šajā diskusiju panelī mēs centīsimies artikulēt tos galvenos elementus, kas veido Latvijas valsts un tautas ilgtspēju no nacionālās kultūras un identitātes perspektīvas. Un šodien diskusijā ir aicināti piedalīties vairāki prominenti dažādi jomu speciālisti, kurus es vēlētos arī iepazīstināt visus klātesošos. Es varbūt iepazīstināšu, ņemot vērā sēdētājs no manas puses. Tātad pirmais ir Pēters Stradiņš, ārsts un arī Rīgas Stradiņa universitātes ķirurģijas katedras profesors.
Pauls Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas sirds ķirurģijas centra vadītājs. Tālāk ir sēž Rūta Muktupāvela, Latvijas kultūras akadēmijas rektore, Sanita Osipova, juriste, Latvijas universitātes profesora un bijusī satversmes tiesas priekšsēdētāja. Un beigās sēž, paneļa beigās sēž Gatis Krūmiņš, Vidzemes augstskolas rektors un vecākais pētnieks. Jā. Papildus mums būs arī vēl trīs pirmās rindas runātāji, kur arī dalīsies ar savu viedokli un arī secībā no manis. Tad pirmais ir Igors Gubenko, filozofs, publicists un Latvijas universitātes vēstures un filozofijas fakultātes docents. Valds Ēriņš Treits, Latvijas universitātes Lībiešu institūta vadītājs un LMA padomes priekšsēdētājs. Un visbeidzot, Anda Ozola, Latvijas universitātes rektora padomniece juridiskajos jautājumos. Lūk, tāds ir šodien runātājs sastāvs, un arī ķeroties vērsim pie ragiem, es varbūt aicinātu panelistus pirmos izteikt savu viedokli, un es nezinu, ja Muktupāvelas kundze neiebilst, es viņai labprāt pirmai dotu vārdu, jo Muktupāvelas kundze ir daudz pētījis kultūras teorijas jautājums, un arī ir piedalījusies pētījumā par Latvijas tradīcijas ilgtspēju inovatīvā vidē. Tā kā, tas ir daudzi aspekti, ko Muktupāvelas kundze lūdzu jums vārds. Ar Ziemeli. Paldies par doto vārdu vēl reiz. Un, nu jā, manuprāt, ārkārtīgi nu, atbalstoši un atbalstāma šī ideja turpināt šo te uzsākto diskusiju pirms laikam 3 gadiem, 19. Gadā. Es atceros, jā, un tad nu, šis uzstādījums, manuprāt, nav mainījies. Un to, ko profesori Ziemeli ir noformulējis, lai mēs stiprinātu likumdošanas analītisko dimensiju, visas valsts līmenī un sekmētu jaunu politisko un tiesisko kultūru ar proaktīvām kvalitāti attīstošām metodēm, nu, manuprāt, tas ir tas sarkanais pavadiens, kas šodien, es ceru, būs aktuāls visas, visu diskusiju laikā. Attiecībā uz mūsu paneli, kas saucās ilgtspējas nacionālajie identitātes dimensija, nu, jau šis nosaukums un uzstādījums, protams, ir ļoti cieši, tajā ir sausti tie koncepti un ilgtspēja, nu, to lieliski jau iezīmēja prezidenta kungs, un jā, ilgtspēja, nu, citi jau šobrīd, redzētā, prezidenta kungs teica, ka tas ir ļoti jauns koncepts, un savukārt bieži vien jau gan medijos, gan arī no kolēģiem es dzirdu, ka tas jau ir novazāts un jau apnicis, bet pēc būtības tiešām tas sevi iekļauj ļoti būtisku tādu atbildības un paudžu solidaritātes funkciju, un šodien liekot mums dzīvot tā, lai arī nākamās paudzes visās jomās, gan ekoloģijas, gan labklājības, gan sociālo attiecību, gan valsts pārvaldes līmenī dzīvot, nu, vismaz nesliktāk nekā mēs. Un, protams, domājot par šo te izaugsmi, un tā nav nemaz pati par saprotamu lietu, mēs strādā ar studējošiem, ar studentiem, ar jauniešiem, un viņi tiešām ļoti nopietni ir dusmīgi, un viņi jūtās apdraudēti, tieši dēļ it kā mūsu paudzes šīs te attieksmes gan pret resursiem, gan pret cilvēkiem, gan arī pret valsti kopumā. Un savukārt šī te nacionālās identitātes dimensija ilgtspējas kontekstā, nu kā es to saprotu, nozīmē tādu aicinājumu globālu lietu un pasaules kārtošanu, ja pasaules padarīšanu par ilgtspējīgu, integrētu un transformējušu, kā to formulē apvienotā nāciju organizācija, nu sākt ar kārtības ieviešanu sevī savā sētā, lai, kā tas noteikts tieši satversmes mērķos, ko jau iezīmē gan profesori Ziemeli, gan valsts prezidenta kungs, no attiecībā uz šīm trim lietām, trim vaļiem, attiecībā uz latviešu nācijas pastāvēšanu, attiecībā uz latviešu valodu un kultūru, un, protams, attiecībā uz katra cilvēka un visas tautas labklājības nodrošināšanu. Nu, jā, man atļauts teorētiskā diskursā mazliet parunāt, tad tiešām šīs te nacionālas identitātes diskurs ir ārkārtīgi bagātīgs, gan savās starpdisciplinaritātes pieejās, gan ievērojama autoritāšu ziņā. Bet es izvēlējos divās, to skatīt tādās divās struktūrāli atšķirīgās, un tāpēc, manuprāt, ļoti vienkārši tveramās kategorijās,
proti primordiālisma un instrumentālisma kategorijās, nu, kuras abas savā ziņā nu, sintezē šo tieši mūsu satversmes mērķu uzstādījumus. Saskaņā ar šo te primordiālo skatījumu, tad visas sociālas eksistences ir stabīlas, dabiskas, senas, balstītas tādās nu, iepriekš dotībās kā lokalitāte, radniecība, kopīgā reliģija, valoda un sociālas prakses. Nu, savukārt šī otrā, ja instrumentālisma kategorija, paredz individu tādu iniciatīvu un racionālo izvēli, lai gūtu individuālo labumu, kad piemēram, Nu, A grupas dalībnieks pārceļās uz B grupu, identificējas ar šo grupu, ar tās vērtībām, un tā viņām vienkārši ir noderīgāka. Un, protams, ne pirmais, ne otrais variants nav ideāls, un tas draudz ar gan pirmais ar etnocentrismu, ar stereotipiem, ar nacionālajā piederībā balstītu diskrimināciju. Nu, savukārt, instrumentālisms, protams, ir ļoti grūti īstenojams praksē, kā mēs to redzam arī mūsu integrācijas politikas neveiksmēs. Bet neskatoties uz to, protams, ka mums jātiecās uz mūsu satversmē formulētā ideāla, kas tiecās pēc šīs vienlīdzības, pēc solidaritātes, pēc iekļaujušas empātiskas un cilvēciskas sabiedrības. Lai mēs varētu būt cilvēki ar vienādām iespējām un varētu rīkoties atbilstoši šīm tiesībām. Un nu šeit vietā varbūt piesaukt arī tieši valsts prezidenta Neriti vienu dažādos diskursos, jo minēto kultūru valsts konceptu un kultūrpiederības konceptu, jo tieši nacionāla kultūra identitāte ir tās, kas mūs piesaista noteiktai laiktelpai, kas mūs padara par kādiem, ja par konkrētiem, nevis par kaut ko, ja par besējainu fizioloģisko abstrakciju. Un tieši kultūrpiederības dēļ nu, mēs esam dažādi interesanti un līdz ar to arī vērtīgi. Un tieši kultūrpiederībā balstīta nacionāla identitāte ir tas stāsts, nu, ko mēs par sevi stāstam sev un tiem citiem, un tajā jau atspoguļojas mūsu šīs izpratnes un attieksmes gan uz visiem šiem trim būtiskiem ilgtspējības aspektiem. Tātad attieksme pret pasauli, attieksme jeb ekoloģisko vidi, attieksme pret citiem cilvēkiem, jeb šīta sociāla dimensija un attieksme pret labklājību, jeb ekonomiskās izaugsmes dimensija. Nu, un, protams, nu, ļoti svarīgi apzināties arī šīs individuālas identitātes un kolektīvas identitātes tādu savstarpēju nedalīmību. Respektīvi, tātad, to mēs paužām tieši caur savām tieši kultūras izvēlēm. Un es nemaz negribētu, lai notiek tā arī Latvijā, kā to izteica Kārlis Dzīvnieks, Kārlis Vērniņš kādā intervijā, nu, kad sanāk tā, ka cilvēki pa dienu strādā, vakarā skatās televizoru un nakti guļ. Un tas ir arī viss. Un, nu, manuprāt, Latvijā es ļoti ceru, ka tas mums nedraud. Un kultūra, nu, kas ir ļoti svarīga, protams, ir solidaritāte veicinoša un nāciju vienojoša faktors, ir vitāli nozīmīgs ne tikai labklājībai, bet arī šobrīd kā nekad skaidrs, kā arī valsts drošībai un pat arī neatkarībai. Un šī identificēšanās ar nacionālu kultūru rada piederības sajūtu, Un rada iespēju piekļūt vērtībās balstītiem cilvēku tīklojumiem, kas, kā redzam, arī spēj organizēties, spēj sniegt atbalstu karu, pandēmiju, katastrofu gadījumos. Nu, nobeigumā mēs gribētu uzsvērt, ka arī šī nacionālas identitātes dimensija, tāpat kā valsts prezidents jau to atzīmē, nav pats par sevi pastāvošs lielums. Tā nav iespējama bez aktīvas individuālas iesaistes un atbildības, bez nevalstiskā sektora, bez valsts institūcijām, no kurām tad sabiedrība sagaida šo te kompetenci, kvalitāti, caurspīdīgumu, objektivitāti un, tas svarīgākais, neatkarību lēmumu pieņemšanā, un kuru uzdevums, kā arī prezidenta kungs teica, ir raudzīties uz valsts ilgspējīgu attīstību, kas būtu ilgāka nekā parlamenta vēlēšanu cikls. Nu, tas ir aktuāli kā vēl nekād viss. Jā, paldies, Mukda Pāvels kundzei.
Kā nākamajam runātājam, es vēlētos dot vārdu Krūmiņa kungam. Jā, varbūt paņemiet mikrofonu. Krūmiņa kungs ir pētījis gan reģionālās identitātes jautājumus, un arī strādā izglītības iestādē reģionos, un ir arī pētījis ekonomisko vēsturi, vēstures un vēsturiskās pieredzes lomu valsts ilgtermiņa stratēģijas definēšanā, stratēģiskā komunikācija. Kas būtu tas jūsu pienesums šajā tematā? Jā, prezidenta kungs, un paldies, ka uzaicinājāt, bet es laikam iesākšu pāris teikumus, bet es būšu īsti tiešām. Pāris teikumus iesākšu par dzirdēto un par ilgtspēju, ka jā, ir ļoti labi, ka mums satversmē, mums tā ilgtspēja ir nodefinēta, un tā ir laba lieta, bet ar to praktisko ilgtspēju nu, mums tik labi neiet. Jā, un tāpēc es domāju, ka ir pareizi šobrīd ne tikai par to runāt, bet arī ar ilgtspēju saistīts lēmums pieņemt, jo... Nu, ja tā paskatās, tad, nu, manuprāt, ir diezgan liela pretruna starp kaut kādu mūsu ilgspēju nodrošināšiem plāniem, tiešām, kas tika jau piesaukti tur ilgtermiņa attīstības stratēģija vai Latvija 2030, tagad mēs runājam par nākamo vai tie paši NAPI, ja? Un mēs redzam, ka ārēji faktori, kaut kas, kas notiek kaut kādas ārējas krīzes vai tās finanšas vai kaut kas cits, vai tas ir ģeopolitisks, ja, vai pandēmija, vai arī politiskais cikls, tomēr, diemžēl, manuprāt, šobrīd ir ar lielāku ietekmi nekā tie mūsu plāni, kurus mēs sastādām ar domu, ka tie nodrošinās mūsu ilgtspēju. Un nu, te mēs apmēram redzam to rezultātu, ja, ka tā ilgtermiņa domāšanas kultūra diemžēl Latvijā nav. Ja, nu, mēs jau tagad vairs nerunājam par Igauniju, bet mēs par IKP runājam arī par Lietuvu ja, un daudzām citām lietām, ja, ka nu, ar to ilgtspēju, ja mēs skatāmies tādu ekonomikas kategorijas, ir liela izaicinājuma. Protams, tam nāk līdz visi pārēj uzreiz. Ja, un skaidrs, ka mums ir... Ļoti svarīgi arī, kas tika piesaukts arī tas, ka Igaunija droši vien varētu arī paņemt tos četrus galvenos parametrus, kas satversmē, bet izņemot to, ka viņi nerūpēsies pa latviskumu, bet pa igauniskumu. Ja? Tā kā nu, tas princips ir pareizs, bet par to pārējiem mums ir ļoti jādomā. Ja? Un tāpēc domāju, kaut kāda jauna veida risinājuma, ja mēs skatāmies, ir noteikti nepieciešami, ja? Jo... Nu, kaut vai, ja mēs tagad ļoti aktualizējam ideju par to pašu 1,5% zinātnē no IKP, tad iepriekšā napā tāds definēts tikai uz 20. Gadu. Es kā jauns Latvijas zinātnieku apvienība, jauno zinātnieku apvienības pārstāvs 2008. Gadā aizskrēja pie toreizējā premjera Dombrovska un teica, klau, mēs aizņemamies miljardus, nu paņemam vēl vienu miljardu. Un ieliekam zinātnē. Un tad valdes teica, nu, kad mēs dabūsim atpakaļ, saka, pēc 10 gadiem jutīsim. Un viņš teica, nevaram tik ilgi gaidīt. Un, nu, tas laiks ātri skrien, draugi, ja, un jau 14 gadu pagājuši. Ja mēs būtu toreiz vai kaut vai tagad, kad bija Covid krīze, nu, ieguldam tajās lietās, kas ilgtspēju mums nodrošina un visu pāri ilgtermiņā domājot. Ja, tā kā es domāju, tā ir tā lielā problēma, tāpēc vai nu valsts padomā vai kaut kas ir vajadzīgs, jo mums ir jādomā par tādām nu, drosmīgām inovācijām, arī tādām ģeopolitiskām, un tūlīt es aiziešu uz to nacionālā identitāti, jo mēs skatāmies, kas tad ir tās pamatlietas, nu, tā tūkstoš un vairāk gados paskatoties, nu, divas ir tās galvenās. Pirmais ir Livonijas izveidi, kas noteica mūsu kultūru telpu, pārējo telpu, tātad arī robežas kaut kādā veidā, novilka robežas arī starp mums radniecīgām lietuviešu ciltīm, jā, tātad tas ir pirmais faktors, kas bija un otrā lielā inovācija, ka mēs izveidām Latvijas valsti. Tātad uz mūsu etnografiskām robežām izveidām valsti. Un tagad mums vajadzētu atrast tiešām kopīgi kaut kādu trešo lielo inovāciju, kas mums nodrošina to ilgtspēju visā šajās kategorijās. Jo nu tagad mēs esam iemācījušies, mums ir darīts pāri, liels problēmas mums ir bijušas, jā, bet mēs tagad tas ir tas, kas mums ir šobrīd eksistenciāli svarīgi jāizdara. Un tad ir tie lielie jautājumi, kā mēs to izdarām, kā mēs integrējam izglītības sistēmu, atkal pa ilgtspēju runājot, tā pats skolas sistēma 90. Gados bijām gana drosmīgi, mēs varējām noteikt pilsonību mūsu pilsoņu lokam jāpirms okupācijas. Kāpēc mēs to neizdarējam joprojām, ka tad beigtu kaķi vilkām to divkopienu izglītības sistēmu, ja, kur tagad nu, ir karš, ja, un tad mēs tagad varam to galpunktu tam visam pielikt. Ja. Tā kā nu, tie ir tie jautājumi. Bet par to nacionālo identitāti, nu, tas ir arī tāds, es teiktu, ļoti diskutējams jautājums. Mēs esam ļoti labu lietu izdarījuši, ka mēs esam nodefinējuši tātad šīs arī mūsu vēsturiskās zemes. Un tas mums ir iezīmējis arī to lokālo identitāti. Un, nu, ir arī tāds diskurs, milzīga diskusija akadēmiskā vidē, vai tas ir laba vai slikta, ka mēs veicinām ne tikai tātad, ka mums ir nacionāla identitāte, bet arī vajag šo lokālo. Mēs esam izpētījuši, ka arī tā lokālā Latvijā ir, nu, ārkārtīgi dažādi, ja mēs skatāmies ja austrumu daļā, tātad Latgales sēļi, viņi ļoti spēcīgi ir arī lokālā, ka viņi jūtās kā latgalieši, arī kā sēļi tagad, ja. Nu, tā liela daļa no kopienas beidzot viņiem ir kaut kas iedots, bet vidzemnieki, piemēram, tāds
ledurdziets, viņš saka, nu es esmu ledurdziets vai es esmu valmieriets, ja, bet tāds kaut kāds vidzemnieku identitāte nav, tā ka viņi ļoti dažādi ir, ja, tā kā, bet tas ir tas jautājums, kādā veidā mēs, caur ko mēs ejam, vai mēs viņu veicinām, vai mēs viņu neveicinām, ja, un cik tālu mēs ar to ejam, jo man viens profesors no Amerikas Start universitātē teica, jūs tur auzās iebrauksiet, jūs sāksiet pārāk daudz atkal veicināt tās lokālās identitātes, tad jūs pazaudēsiet nacionālo. Es personīgi uzskatu, ka mēs varam tās lietas izdarīt, ja, ka mums nevajag baidīties arī šo lokālo jau vietas piederības izjūta. Vēl viena lieta, kas ir ļoti svarīga, tā mēs varam sasniegt tos cilvēkus, kas atrodas, nu, kas faktiski, kas nav tā kā latvieši, ja, bet caur to, caur eiropeisku identitāti mēs viņus varam pievilkt tuvāk, ja viņš apzinās ar to mēs viņus varam dabūt. Un pēdējā lieta, ko es gribu pateikt, ka mums ar šo lietu neiet nemaz tik slikti, jo mēs to lokālo atzīstam kā vērtību. Es ļoti daudz strādāju tagad kopā mums tāds Eiropas universitātes iniciatīva, kur ir 9 dažādas augstskolas, kas ir reģionos, mēs būvējam tā kā jaunu augstskolas konceptu. Piemēram, austrieši, viņi pa to lokālo saka, nē, nu tas ir noiets etaps, viņam arī ļoti daudz dažādu dialektu valodu tipi, un viņi saka, nē, nu tas ir, tas paliek vēsturē, mēs tagad ejam uz vienotu kaut ko. Es nedomāju, ka mums vajag pazaudēt šīs lietas, jo tas tomēr mums dotu unikālo viss, kas mums ir, es domāju, tāpat Latgale, mums nevajag baidīties, kā mēs to visu daram. Tā kā ar to ir jāstrādā, un pati pēdējā lieta, ko es gribu pateikt, jā, augstākā izglītība un identitāte, ja, ka mums nevajag jaukt divas lietas, jo no vienas puses mums, protams, ka mēs gribam, lai mūsu augstskola spēlē augstākajā līgā, kas ir ļoti svarīgi, ja, bet tanī pašā laikā mēs nedrīkstam kaut kādā veidā procesu bremzēt ar internacionalizāciju, ieliekot kaut kādas šķēršļus valodās, un, piemēram, tika sludināt rektoru startautisks konkurss, bet valodas līmenis C1, ja, nu tad tā arī jāapsaka, tas ir mūsu kopienai, ja, nu tad nevajag tur bažoties, ja, nu tā, ja. Paldies, ja. Paldies, Krūmiņa kungs. Kā nākamajam es vēlētos dot vārdu Stradiņu kungam, kā mediķim un arī akadēmiķim ar plašāku skatījumu uz pilsoniskiem procesiem, varbūt jūs varat iedot savu redzējumu. Jā, labdien. Ievadot šo paneli, tika minēta demogrāfija, un droši vien man kā ārstam nedaudz tam ir jāpieskarās, īpaši redzot, ka arī jaunā veselības ministra ir šeit. Tiešām demogrāfija un mūsu iedzīvotāji, tas ir arī mūsu identitātes un valsts garants un pamats, patiesību sakot. Un pētot pēdējos demogrāfijas datus, mēs redzam, ka 62% no Latvijas iedzīvotājiem no mūsu 1,9 miljoniem apmēram ir darbspējīgajā vecumā. Un strauji pieaug tātad populācijas skaits virs darbspējīgā vecuma. Tātad mūsu populācija noveco. Tas ir būtiski no tā viedokļa, ka mums būs nepieciešami cilvēki, kur ir divi varianti, protams, palielināt dzimstību, viens ir otrs imigrācijas process, un protams, imigrācijas process, kā mēs redzam Eiropā, un arī, varbūt tagad sakojot, arī pasaules čempionātam futbolā, redzat, ka tas nav arī tik vienkārši vienmēr, un droši vien arī, ka šeit ir jāpieņem pareizi un precīzi lēmumi, ja mēs šos procesus attīstam un veicinām, kas attiecās uz identitāti un viņas noturēšanu. Man šķiet, ka šeit ir tas jau iepriekš pieminētais balsts ir mūsu izglītības sistēma, jo man liekas, ka jāsāk ar bērnu integrāciju un droši vien, ka šī te divkopienu izglītības sistēma, kas līdz šim pastāvēja, iespējams nebija tas izcilākais variants, kas mums bija. Otra lieta, runājot varbūt no mediķa aspekta, mums noteikti ir jāpievērš uzmanību tam, ka populācija novecos, un mums būs daudz gados vecu cilvēku, un mēs jau redzam pēc pēdējiem šiem demogrāfiskiem arī rādītājiem, ka vidējais vecums pieaug, un kas ir labi, bet droši vien, kad, ja mēs skatāmies tā moderni, svarīgāk par šo te nodzīvoto vai vecumu, dzīvildze ir veselības ilgums, cik ilgi cilvēks saglabā savu dzīves kvalitāti, ja? vai lai šie pēdējie dzīves gadi netiek vienkārši fizioloģiski noeksistēti kaut kur. Tātad mums ir ārkārtīgi būtiski attīstīt mūsu medicīnu, līdzīgi kā izglītības sistēma, es teiktu, visu šo 20-30 gadu varbūt neizdarītās lietas tomēr beidzot salikt pa plauktiņiem,
Un arī Covid krīze, godīgi sakot, parādīja, ka nav harmoniski mums šī sistēma, nav precīzi nodalīts, kas ir privāts, kas ir valsts, kas ir pašvaldība, un joprojām samaksa un tamlīdzīgi. Un tas ir būtiski par medicīnu vēl pieminot, tur ir arī jāiestrādā šis te ilgtermiņi, jo mēs zinām, ka mēs varam ātri, varbūt pat slimnīcu uzcelt, nopirkt aparatūru, bet darbinieks dabūt mēs nevaram. Tas prasa 10 vairāk gadus, lai piemēram mūsu māsas atjaunotu nu, pietiekamā skaitā, kas Latvijai nepieciešams. Un viss būs vajadzīgs. Tā ir arī viena no mūsu valsts garantiem. Otra lieta pavisam, ko es gribēju pateikt, ir varbūt nedaudz turpinot par šo te reģionālo identitāti. Droši vien, ka mums katram ir vairākas identitātes. Mēs esam daži ir rīdzinieki, daži ir sēļi, daži ir vēl citi vidzemnieki. Ar tai skaitā visi mēs esam vēl latvieši, mēs esam arī eiropieši. Un tātad šīs te identitātes savā ziņā pārklājās, un man šķiet, ka tur pretruna nav. Bet ir cita lieta, ja šajā procesā iesaistās kāda blakus valsts vai kaimiņu valsts un sāk šos procesus regulēt. Un es domāju, nedaudz to mēs novērojam Latvijas austrumos. Un no tā droši vien arī jāuzmanās, ja, jo viens ir, kā mēs paši to, izmantojot mūsu kultūru vēsturisko sapratni par šiem reģioniem daram. Un otrs ir, ja to jau dara, teiksim tā, kāds no malas nedaudz organizē. Man liekas, tā ir liela starpība. Bet vēl par reģioniem un par Latviju. Es domāju, ka Latvijas viens no tādām, es teiktu, gan no vienas puses rotām, gan no otras puses problēmām ir mūsu Rīga. Mēs esam valsts, varbūt, kur ļoti izteikts ir šis viens centrs, lielais centrs, ļoti centralizēta valsts. Un ja mēs arī vēsturiski apskatāmies, mēs, protams, visi lepojamies ar Rīgu, mūsu skaisto Rīgu, salīdzinām ar Parīzi un tādu, un tā tiešām ir. Bet no otras puses, ja mēs skatāmies vēsturiski, tad bīskaps Alberts 1201. Gadā dibināja Rīgu kā vācisku centru, lai pārvaldītu apkārtējās zemes un viņas pakļaut. Gan kuršus, gan līvus, gan sēļus, gan tā. Un arī vēsturiski šī Rīga ir augusi nedaudz un arī līdz mūsdienām attīstās kā tāds galvenais centrs, kā mazā bērna lielā galva. Manā skatījumā reģiona attīstība, reģiona centru attīstība ir ārkārtīgi būtiska. Piemēram, ja mēs attīstītu Jēkabpili kā lielāku centru un nodrošināt tur gan kultūru, gan izglītību, un tad piepildītos arī šie lauki, un mēs arī redzējām Covid krīzē, kad mēs lēnām mūsu sabiedrība arī daļa vismaz pāriet uz attālināt darbu, un šķiet, ka tieši Latvijas tā lauku vide ir arī, varbūt mazpilsēts ir viena no mūsu identitātes tādām pamatvērtībām. Man liekas, ka tas nebūtu jāaizmirst. Tātad, un attīstot reģionus, protams, pats galvenais ir ceļi. Ceļu sakārtošana, jo šķiet arī līdz ar to sakārtotos arī izglītības skolas sistēma, jo, piemēram, Rīgā daudz bērnu brauc stundu ceļā uz skolu, un pie labiem ceļiem, es domāju, laukos ar skolas autobusu, tad mēs arī varētu ļoti augstā kvalitātē attīstīt skolas. Tā kā varbūt šie ir tā divi aspekti, kas man liekas būtiski, un runāju par šo te kultūru vēsturisko zemju likumu, es domāju, ka tas ir ļoti svarīgs, un mēs to arī redzējām īpaši Sēlijas sakarā burtiski šīs te identitātes atzimšana. Un man šķiet savu sēļu identitāti atzimst arī Latvijas vai pastiprinās Latvijas identitāti un arī Eiropas identitāti. Es godīgi teiktu, ka tas viens otru pastiprina. Ja, neiesaistās blakus valsts šajā procesā. Paldies. Paldies Stradiņkungam. Valsts svētku laikā masu medijos man iekrita acīs kāda frāze, kuru dalījās Sanita Osipovam. Proti, apzināties, ka būt saimniekam savā zemē, tas nozīmē, ka tad, ja tek jumts, ir jāiet un jālabo, nevis jāpārvāc uz citu māju. Osipovs kundze, kas mums kā saimniekiem savā zemē ir jādara ilgtermiņā, lai tā māja būtu kārtībā, lai mēs varētu dzīvot laimīgi? Jā, labdien!
Uz šajien nākot, es domāju, kas tad īsti ir valsts, par kuras ilgtspēju mēs šodien runājam, lai ar tiesiskiem līdzekļiem stiprinātu. Aristotels kādreiz teica, ka valsts tie ir cilvēki un nevis sievas un kuģi. Šodien mēs teiktu, ka valsts tie ir pilsoņi. Un kā tad radās Latvijas valsts? Mēs jau nedzīvojam ārpus valsts līdz 18. Gadam. Mēs dzīvojam citā valstī. Un mēs nebijām bez pavalstniecības. Mēs bijām Krievijas impērijas pavalstnieki. Kāpēc mums vajadzēja savu valsti? Tāpēc, ka tur mums darīja pāri. Tāpēc, ka tur tika pieņemti lēmumi, kas mums likās netaisnīgi. Tāpēc, ka mums bija sajūta, ka mēs varam zaudēt to, ko? Latviskumu, nacionālo identitāti. Jo teritorija jau bija, mūs neviens nedzina prom no Latvijas teritorijas, kā vēlāk Staļina laikā, kad izsūtīja latviešus vai Krimas tatārus izsūtīja no viņa dzimtajām zemēm. Mēs dzīvojām savā Latvijā, mēs runājām mājās latviski, skolā gan nedrīkstēja runāt latviski. Tātad nacionālā identitāte ir apziņa, ka mums ir vajadzīga tāda pārvalde, kur mēs justos kā mājās, kur mēs justos labi. Un tad tiek dibināta Latvijas republika. Un tad tiek pieņemta Tautas padomes politiskā platforma, kurā ir iekļauts, lai visi, kas šeit ir mājās, justos labi. Un te ir dzimumvienlīdzība, un te ir etnisko minoritāšu tiesība aizsardzība. Tātad Latvija dibina savu valsti visiem, kas Latvijā jūtās kā mājās, tas nozīmē piederīgi. Nacionālā identitāte ir iesakņošanās. Un ja mēs mīlam to savu māju, tad mēs viņu remontējam un atjaunojam, un tad tās ir dzimtas mājas, kur mēs esam gatavi ņemt milzīgus kredītus un vergot visu dzīvi, lai tās dzimtas mājas sastutētu. Vai mēs jūtamies Latvijā kā dzimtas mājās? Vai mums ir tā nacionālā piederība, tāda nacionālā identitāte, lai ik viens, kas šeit ir dzimis un audzis, justos iesakņojies Latvijā? Šobrīd ir daudz grūtāk nekā pirms 100 gadiem, tāpēc, kad, piedodiet, cilvēktiesības starptautiskās un pamattiesības nacionālās ir nedaudz izjaukušas to ļoti vienveidīgo sistēmu, kāda bija. Ja piedzim luterāņu ģimenē, tad palika luterāņu ģimenē. Ateisti vispār Krievijas impērijā nebija kā tādi. Ebreji tika diskriminēti pēc reliģiskās piederības, bet valstī tātad katrs ir kaut kādā konfesijā. Un tad ienāk pamattiesības ar apziņas brīvību, ar vārda brīvību, ar pārvietošanās brīvību. Un mēs kļūstam ar katru jaunu pamattiesību, ar katru cilvēktiesību paudzi, mēs kļūstam arvien multikulturālāka sabiedrība. Arī paši latvieši kļūst multikulturāli. Mēs neesam tikai luterāņi, katoļi vai pareisticīgie, mēs varam būt ateisti un sātanisti un budisti un krišnaīti. Ja mēs ņemam tikai pēc vienas pazīmes. Valoda. Valoda ir vitāli svarīga un es stāvu un krītu par latviešu valodu. Bet valoda nav vienīgais, kurš nosaka nacionālo identitāti. Galu galā Amerikas Savienoto valstu šī kolonijas, Ziemeļamerikas kolonijas, atvienojās no Anglijas. Valoda bija viena, identitātes bija izveidojušās atšķirīgas. Vācija un Austrija ir divas ļoti dažādas valstis, kaut arī valodas ir praktiski identiskas, atsevišķi novadvārdi atšķirās. Tātad, par ko mums ir jādomā? Kā mēs tagad vienosim savus cilvēkus pie savas valsts, pie savas zemes, jo vienalga, cik mēs piedzimdēsim bērnus un kādu, cik labi būs demogrāfija, ja vecāki teiks, ka tev šai zemē nav nākotne, piedodiet, mēs studēsim citu valstu demogrāfisko situāciju, māsiņas brauks uz Skandināviju, Vāciju, Franciju, mēs guldam tik izglītībā, patiesībā mēs lejam caurām ucā. Kā lai mēs vienojam šo dažādo, brīvo, fantastisko, izglītoto, labo cilvēku savienību, kas ir Latvija, kas ir Latvijai piederīgie, bet kuri grib dzīvot labi. Un kontinentālās Eiropas tiesību doktrīnā es atradu tādu jēdzienu kā konstitucionālais patriotisms. Jūs varat būt dažādi, bet jūs visi mīlat savu valsti un lepojaties ar savu valsti. Konstitucionālais patriotisms, tas nozīmē, ka milzīga atbildība ir uz valsts struktūrām, visupirms uz likumdevēju. Jo likumdošanas kvalitāte padara mūsu dzīvi vai nu vieglu un vienkāršu, kad visas valsts sistēmas darbojas, lai cilvēkam ir viegli, vienkārši dzīvot šai valstī un ka viņš zina, kāda viņa dzīve būs pēc 10 un 20 gadiem, cik nu šai mainīgā pasaulē mēs varam apzināties, vai nu arī valsts ar likumu struktūru un valsts varas struktūrām nosmacē jebkādu iniciatīvu.
es tikko kā LZP eksperts reģistrējos. Tas bija briesmīgi. Jebkurš cilvēks nevar reģistrēties. Jums ir jādabū augstskolas atļauja, ka jūs vispār esat struktūrās. Tātad zinātnieks jūs varat būt tikai tad, ja jūs esat struktūrās. Es nerunāju par to, kas notiek ar uzņēmējiem. Tāpēc vitāli svarīgi ir noņemt, lai likums dod mums brīvību, nevis atņem mums skābekli. Un viens no instrumentiem, kā uzlabot likumdošanas procesu Latvijā, ir šodien diskutējamais jautājums par valsts padomes izveidošanu. Paldies. Jā, paldies Osipovas kundzei. Paldies. Valts Eriņštreita kungs ir pētījis daudz savā gan akadēmiskajā, gan arī praktiskajā darbā lībiešu kultūru un ņemot vērā īpašo lībiešu kultūras stāvokli, varbūt varētu daudzjādā ziņā dalīties ar to redzējumu, kā tas varētu noderēt arī Latvijas plašākas kultūras kontekstā. Kāds ir jūsu komentārs šī paneļa ietvaros? Paldies, es droši vien nonākšu arī vienā brīdī līdz šajā lībiešu pieredzē, jo lībiešu pieredze, manuprāt, tieši šobrīd Latvijai var ļoti, ļoti pamatīgi noderēt. Bet es varbūt sākšu ar no otra gala, ar to jautājumu, kāpēc mēs vispār esam Latvijā, kāpēc mēs esam šai valstī piederīgi. Bet tas ir tāpēc, ka mēs rokām kūtru, vai mēs pārkaraujam konteinerus, vai ražojam mikročipus. Un faktiski es nedomāju, ka tā varbūt ir tā īstā atbilde. Drīzāk jautājums ir tas, kāpēc mēs vēlamies šeit dzīvot. Atrasties, neraugoties uz to, kas mums patīk vai nepatīk, ir tā mūsu kopīgā identitāte, kopīgais valsts ietvars, un tajā ir svarīgi ne tikai šie tie ārējie faktori, un tas drusku varbūt pieskaršos jau nākamajam panelim, ka faktiski šis te no ilgtspējas viedokļa ir svarīgi arī ne tikai tas mūsu ekonomikas pienesums uz āru, restīvi ne tikai eksports, vai ārējā drošība, kas parasti ir, teiksim, varbūt pirmā lieta, kas nāk prātā runājot par ilgtspēju un par iespēju pastāvēt, bet tā ir arī noturība un šī te iekšējā drošība, kuras pamatā ir tieši identitāte, kultūra, un tām ir arī tāds ļoti spēcīgs ekonomisks dzinējspēks, lai tas arī tas, par ko tika runāts par šīm te par reģioniem, par vēlmi atrasties un vēlmi dzīvot šeit Latvijā. Un mēs ļoti labi starp citu redzējām to Covid laikā, jo Covid vispār mums ļoti daudz ko iemācīja par mums pašiem, par mūsu identitāti, un Covid laikā tas, kas izglāba mūsu turismu industriju, bijām mēs paši, mūsu identitāte. Mēs Covid laikā braukājām apkārt no vienu novadu uz otru, gājām, staigājām par dabas takām, un tas, ņemot vērā vēl to, ka vienīgā Latvijas turisma politika kāda vispār ir tikai saistīta ar eksportu. Un tā ir tā lieta, kas mums ļāva varbūt pašiem spēcīgāk iepazīt to identitāti un arī atbildēt uz to jautājumu, kāpēc mēs esam šeit, kāpēc mēs šeit vēlamies dzīvot. Par lībiešu pieredzi runājot un šo te Latvijas identitātes saglabāšanu, tad lībiešu pieredze ir parādījusi, ka identitātes saglabāšana, sava es saglabāšana ir darbība, kas ir apzināta. Ja lībieši apzināti pēdējo 100 gadu laikā nebūtu strādājuši pie tā, lai saglabātos, lai saglabātu savu valodu, savu kultūru šodien un jau pirms kāda laika nekādu lībiešu nebūtu. Viņi būtu pazuduši vai Ūmaņa laikos, vai padomju laikos, vai vēlākā periodā. Un šīs te identitātes saglabāšanas darbs ir kaut kas, kas ir jāveic apzināti un kas ir jāveic, mums ir un tas ir svarīgi tiešām no šī te ilgtspējas viedokļa, kāpēc vispār tad mums šī, kāpēc mums ir Latvija svarīga un piederība Latvijai ir svarīga un tas viens dokuments, varbūt tas kā šobrīd tas tiek risināts, tas virziens, kurā Latvija kā valsts iet, ir caur nacionālās attīstības plānu, taču drusku varbūt nacionālās attīstības plānam tās abstrakcijas līmenis ir tik liels, ka pietrūkst tās praktiskās darbības un praktisko rezultātu, kas arī varētu ļoti pamatīgi saistīties ar šodienas diskusijas tēmu. Un tā noslēgumā,
kā man šķiet, un arī atkal tā, tas ir mans kā skatījums caur šo lībiešu prizmu, ir tas, ka tādu valstu, salīdzinoši mazu pasaules valstu kā Latvija, un arī tad, ja mēs domājam par Igauniju, Somija, Islanda, viņu veiksmes stāsts sākās ar šo lepošanos pašiem par sevi. Un es domāju, ka mūsu ļoti būtiska lieta, ko mums vajadzētu sasniegt, lai mēs varētu ilgspējīgi pastāvēt, ir izmaiņa domāšanā, izmaiņa tajā, kā mēs runājam, kad mēs nerunājam par to valsti vai šo valsti, bet mēs runājam par manu valsti, par mūsu valsti. Paldies. Un nākamais vēlētos dot vārdu Ozols kundzei, kura ikdienā strādā varbūt ir juridiskiem jautājumiem, bet tomēr ir reflektējusi par nacionālās kultūras un varbūt tādiem ilgspējas jautājumiem. Kas jūsu redzējumā ir tas, ko mums vajadzētu darīt, lai saglabātu Latviju kā valsts perspektīvā? Jā, godā tie diskusijas dalībnieki, paldies par doto vārdu. Un kā jau mēs dzirdējām no visiem runātājiem, godātais valsts prezidentkungs un runātāji, nacionālās identitātes jautājums ir ārkārtīgi daudzlaiņains. Šī dimensija ir ļoti dziļa, plaša un piepildīta. Un, manuprāt, tā ir nacionālā identitāte ir viennozīmīgi, emocionāli, psiholoģiski, racionāli. Ikviena katra arī patības sastāvdaļa un nācijas saistviela, kas ar valsts prezidenta kunga minētajiem satvērsmes četriem virsprincipiem, manuprāt, veido satvērsmes dzīvo garu. Un dzīvais gars vienmēr prezumē kustību laikā turpinātību, un šo turpinātību var nodrošināt valsts regulējošā loma savu konstitucionālo orgānu izveidē, un lai mēs nebūtu kā caura muca, kā minēja Osipovs kundze, tad, manuprāt, mums vajadzētu veidot valsti kā ar centra tieci, kā magnētu, lai cilvēki šeit gribētu dzīvot un strādāt, un lai likumi darbotos cilvēku labā. Un šeit būtu šī instrumenta valsts padomes būtiskā loma izvērtēt šo likumu atbilstību satversmes dzīviem garam nācijas un tautas labā. Paldies. Paldies. Un tad noslēgumā vēlētos, kā saka, pēdējo vārdu dot filozofam, Igoram Gubenko, kas būtu no tādas filozofijas perspektīvas sakāms par valsts ilgspēju nacionālā perspektīvā? Paldies klātsošiem. Man jāatvainojas, ka es runāju sēžot ar muguru pret zāli, bet tā es esmu instruēts. Atslēga vārds, ko gribu pieteikt, ir saliedētība. Attiecīgi, ilgspējīga sabiedrība ir saliedēta. Es neredzu citas iespējas, kā sabiedrība var būt ilgspējīga. Un, ja mēs palūkojamies Latvijas saliedētas sabiedrības pamatnostādnēs, ja, šajā politikas dokumentā, tad mēs redzam, ka būtiska saliedētības dimensija vai tāds nosacījums ir dažādības, daudzveidības atzīšana, sabiedrības daudzveidības pieņemšana. Es varbūt tā nedaudz provokatīvi gribu, filozofi tā parasti nedara, viņi runā universālās kategorijās, bet es apelēšu pie sevi, pie savas pieredzes. Es esmu tāda dubulta minoritāte. Ja, es esmu nu, krievvalodīgais kvīrs, varbūt tā var teikt. Ja? Un abi šie parametri kaut kādā mērā mani saista ar to daudzveidības jēdzienu. Un tad lūk, vakardien likumdevējs paredzami kārtējo reizi apliecināja, ka tā daudzveidība varbūt nav prioritāte tajā vienā aspektā, kas attiecas uz civilās savienības likumu un tiesisku atzīšanu, jā, viendzimuma pāru tiesisku atzīšanu. Bet kas attiecas uz to otro dimensiju, arī ļoti problemātisko, jo skaidrs, krievvalodīgi Latvijas iedzīvotāji kara laikā, nu, kāda ir viņu vieta, kāda ir viņu, mūsu loma un piederība.
manuprāt, ir ļoti svarīgi, ja, šajā te ļoti sarežģītajā un no nacionālās drošības viedokļa arī tādā tiešām ļoti, ļoti grūtajā brīdī, riskantajā brīdī, tomēr to piederības apziņu Latvijai, kas arī piederības apziņa ir ļoti izšķirošs saliedēt sabiedrības faktors, veicināt arī šajā grupā, kura, nu, jāatzīst, teiksim, kad es dzirdu vārdus par latviešu nāciju, kā Latvijas valsts pastāvēšanas mērķi, es to respektēju, bet es cenšos saprast, vai es tur arī iekļaujos, un ja nē, tad kāds ir tas mans piederības modelis un piederības stāsts? Manuprāt, pie šāda stāsta būtu vērts arī strādāt un domāt, jo pat laban, nu, šķiet, ka tas nav tik acīmredzami. Un arī attiecīgi tad izvērtēt to retoriku, kurā brīdī mēs runājam par nāciju kā politisko nāciju, kā pilsoņu kopumu, ja, un kurā brīdī tad mēs runājam par latviešu nāciju, un kurš tajā ietilpst, kurš ir iekšā un kurš ir ārā. Ja? Es neesmu par to droši, man gribētos ticēt, ka es esmu iekšā. Bet, ja? Paldies, tas visu atrisina. Paldies. Jā, paldies Gubenko kungam. Mēs esam vairāk vai mazāk noslēguši šo paneli. Es nezinu, ja ir vēl kādam panelistam kāds karsts komentārs, ko tomēr padalīties, tad varbūt pēdējās dažas minūtes varam tam veltīt. Ir karsts un par tām identitātēm. Un, ka es domāju, ka tiešām tur nav pretruna, ka ir tāda identitāša kaskāda mums, ka viņas ir vairākas. Un tad mēs viņas būvējam un es vienkārši nocitēšu to, nu, viena, kas mūsu pētījumā, kas intervijas sniedz no Vārkavas, no Latgales skolotāja, un viņa teica tā, nu, tad, kad es aizbraucu uz Rīgu, tad es esmu latgaliet. Ja, viņa saka, tā, ka es aizbraucu kaut kur, es esmu Varšavā vai Stokholmā, es esmu latviet. Bet, ja es esmu Ēģiptē, tad jau es esmu Eiropiet. Es skatos jau tā. Un tas ir tas, ka mums tas palīdz, ja, un manuprāt, tā arī nav pretruna. Ja. Un otrē, ko es gribēju teikt par tām citām valstīm, mēs reizēm turam aizdomās. Mēs viņus turam aizdomās par separātismu. 20. 30. Gados taču lībiešus arī turēja valsts slepenu policiju, uzmanīja lībiešus par separātismu, domāja, ka neļauj izveidot vienu pagastu, ja, tur, ka ar igauņiem sakara somiem atdalīsies no valsts vai kas, ja, nu, pasarg Dievs, ja, nu, kas mums tagad vispār prātā nenāk. Un ar Latgali jau ļoti līdzīgi, ja, kā mums šķiet, ja, ka viņi kaut kur... Ar Latgali ir cita problēma, ka tā daļa no cilvēkiem, kas ir krieviski runājuši no Daugavpils jauniešus, ko mēs intervējam, viņiem par latgalisko identitāti nula interesi. Jā, mēs viņus varam sasniegt caur eiropeisko kaut kur, ja, kaut kādā veidā, bet par Latgali viņi zina daudz mazāk nekā mēs Rīgā vai Valmierā par latgalisko identitāti. Tā kā tā ir tām lietām, bet saprot, vēl būs par lībiešiem. Jā, nu tad pēdējais komentārs, jā. Par lībiešiem, droši vien, ka par separātistiem vēl varētu daudz parunāt. Bet, manuprāt, tā ir divas traucējošas lietas. Ir viena lieta, ir patiešām ir kaut kādas bailes, kas daudzos sēž iekšā no tā, ka, ja mēs atbalstam šo te, tas pats Austrijas piemērs, ka, ja mēs atbalstam kaut kādas tādas mazas grupas, ka tas rada apdraudējumu. Bet, un tai apziņai būtu jāaiziet, lai, ka tas, ka mēs atbalstam lībiešus, ka mēs atbalstam latgaliešu kultūru, ka mēs atbalstam Latvijai piederīgo krievu kultūru, ka tas nerada apdraudējumu latviskai identitātei kopumā. Tas tieši otrādi to bagātina. Un otra lieta, kas man uzskatāmi traucē, ir veids, kādā bieži vien Latvijā tiek pieiets inovācijām. Jo inovācijām ir jābūt tādām, ko kāds kaut kur jau sen ir pārbaudījis, lai mēs būtu pilnīgi droši, ka viņas strādā. Bet tas nebūs laikam tas, kas mums ir vajadzīgs. Paldies. Paldies ar šo arī es noslēdzu šo paneli. Saku paldies visiem panelistiem. Es neveidošu šodienas kopējus secinājumus par diskutēto, lai tas paliek katram pašam refleksijai, bet katrā ziņā ir daudz vīles pārdomām. Paldies, un šobrīd mēs dodamies 10 minūšu pārtraukumā.
Labdien, dāmas un kungi. Turpināsim mūsu darbu šodienas konferencē. Un šodien mēs strādāsim otrajā diskusijā par ilgtspējas politisko dimensiju. Un man šķiet to tonalitāti šodienai iedeva valsts prezidents Egils Levits, pasakot patiesībā, ka patiešām ir grūti iedomāties jomu, kas teiktu, ka tās mērķis nav būt ilgtspējīgai. Kurš pateiks, ka nav jābūt ilgtspējīgiem? Un šķiet, ka tā patiesībā, ka politika ir lieta, kas aptver visas jomas. Tas ir tas instruments, kā mēs pārvaldām visas valsts un sabiedrības dzīves jomas. Un ja nu kur jābūt ilgtspējai vai pat, varētu teikt, tādai super ilgtspējai, tad tā droši vien ir politika. Un man tiešām man liels prieks ir šodien moderēt šo diskusiju ar, tādiem izciliem politiskās domas virzītājiem un veidotājiem. Es varbūt nepieteikšu visus kopā, es pieteikšu katru atsevišķi un tas, ko esmu aicinājis un par ko mēs esam runājuši, ka es ļoti labprāt dzirdētu panelī aicināto viedokļu līderu skatījumu uz to, cik tad daudz Latvijas politikā mēs ņemam vērā, fokusējamies uz valsts ilgspējīgu attīstību un kāda ir šīs ilgspējas perspektīvas loma mūsu lēmumu pieņemšanā, kas ietekmē katra dzīvi. Un kā pirmo es aicinātu atbildēt uz šo jautājumu vai pārdomāt šo jautājumu valsts prezidentu Egilu Levitu. Lūdzu. Jā, paldies. Cik tālu pat labāk politika ņem vērā ilgtspējas jautājumu savā darbībā, savā rīcībā? Vispirms es gribētu atgādināt vēlreiz, ka ilgtspējas tiesiskā un politiskā dimensija ir specifiska Latvijas demokrātijas iezīme, kas ir daudz spilgtāka nekā jebkurā citā Eiropas valstī. Eiropas komisija, gan man jāsaka, arī Eiropas līmenī ilgtspējiem vērā, teiksim, tieši arī kā kategorija, pārbaudes, kontrolas kategorija, bet, teiksim, nacionālā līmenī tas faktiski diezgan bāli notiek visur Eiropā, taiskaitā arī pie mums. Bet mēs tagad konstatējam, ka mūsu satversme pieprasa, ka mēs šo bālo ilgtspējas dimensiju nevajadzētu un nedrīkstētu turpināt, ka mums ir šī ilgtspējas dimensija, kas ir satversmē noteikti, ir jāņem nopietni. Un kādā veidā mēs to varam patiešām ņemt nopietni. Tas nozīmē to, ka ir pie jebkuras politiskas iniciatīvas, vismaz no pie tādas politiskas iniciatīvas, kas ir pietiekoši nopietni un pietiekoši svarīga, ka viens no pārbaudes punktiem ir ilgtspēja, šī piedāvātā risinājuma ilgtspēja. Ir citi pārbaudes punkti, kā jau teica, arī atbilstība satversmei, arī, teiksim, dažādām interešu grupām un tā tālāk, bet vienam punktam noteikti ir jābūt un ir jābūt izvērtējumam, kur gala rezultāts ir tāds, šis piedāvātais risinājums ir ilgtspējīgs. Ilgtspējas dimensija ir vienlaikus arī laika dimensija, un katram risinājumam ir cita laika dimensija. Ja, piemēram, mēs runājam par kādu projektu, piemēram, ir Rail Baltica. Rail Baltica, tas ilgtspējas dimensija nav līdz nākamām vēlēšanām 26. Gads, un mēs visu risinājumus par to skatāmies uz to horizontu 26. Gads. Es teiktu, tie ir nākamie 100 gadi droši vien. Mēs zinām arī, protams, ka attīstība notiek bieži starp, vai teiksim, pat parasti no vēstures gar ceļiem, un mums šis virziens, rietuma austrumu virziens, kas tagad mums ir slēgts, un mēs par to negribam attīstīt, mēs pārējām uz ziemeļu dienvidu pieslēdzam Eiropai. Tā ir tā dimensija, kur mēs skatāmies. Citur varbūt ir vēl ilgāk, piemēram, par kaut kādu bīstamu vides projektu, protams, mēs skatāmies arī vēl ilgāk. Citur tas ir teiksim, varbūt tuvāks laika posms. Un šeit mēs redzam, kur ir politiskā grūtība. Politiskā grūtība, piemērot ilgtspējas kategoriju, ir pretrunas starp īslaicīgām un ilglaicīgām interesēm.
Īslaicīgās intereses prasa resursus novirzīt tagad un tūlīt atrisināt šo degošo jautājumu šajā vietā. Ilglaicīgi mēs varam teikt, nē, tas nebūs pareizi. Mēs izlietosim resursus neatbilstoši vai neliederīgi. Un tas, ko šeit kolēģis teica pirmīt, ja Gats Krūmiņš, viņš vēl ir, tu teici, 2008. gadā, tu teici ministru prezidentam, ieguldām tagad zinātnē un rezultāts būs pēc 10 gadiem. Ja tas būtu izdarīts, tad 2022. gadā mēs būtu krietni augstākā pakāpe šodien te sēžot šajā auditorijā nekā šī izšķiršanās par īslaicīgu risinājumu, un tas ir tas jautājums, vai īslaicīgi mēs varam paciest vai pieciest vienu situāciju, kas mums ir nepatīkama un nērta, lai vēlāk iegūtu kādu, teiksim, labāku situāciju, kas bez pašreizējās paciešanās nebūtu vēlāk iespējama. Jo tas, kā mēs šodien dzīvojam 2022. gadā, ir rezultāts no visa tā, ko es ir izdarīts līdz šim. Gan labais, gan sliktais. Tas, ka mums šeit ir juridiskā augstskola, es atceros, bija šīs augstskolas dibināšanā un tam līdzīgi, es domāju, ļoti labi. Kaut gan toreiz arī, protams, varēja domāt, vajadzēja kaut ko citu izdarīt un tā tālāk. Mums nebūtu šī juridiskā augstskola. Bet, kā sako, tas tika izdarīts ar ilglaicīgu mērķi. Tā kā es domāju, ka ir svarīgi, tātad to ņemt vērā, un ir jābūt, un tāpēc arī ir jābūt patiešām ārpusē stāvošai, neatkarīgai institūcijai, kā konstitucionālam orgānam, kas dod šo novērtējumu, jo šis neatkarīgā institūcija, tiksim, valsts padome, viņa nav saistīta ar tiem, teiksim, konkrētiem apsvērumiem. Es, protams, zinu, ka pie politiķiem nāk klāt, tagad tulīt man vajag kaut ko. Un tāpēc politiķi tik pat vāji kā citi cilvēki. Un tu saka, labi, nu tad tos vēlāk, kas notiks, tas varbūt nebūs tik svarīgi tagad priekš manis. Bet šai institūcijai jābūt, kas to pasaka skaidru un gaišu. Un tad, protams, tad arī ir svarīgi, ka to pēc iespējas ņem vērā. Tātad, neatkarīga institūcija, kas svarīgus jautājumus, un es jau teicu, svarīgi jautājumi tie likumprojekti, kas ir pirmoreiz, jauns likums, un tie likumprojekti, kas skar valsts pamatus, kas ir noteikti satversmē, un tie likumprojekti, kas vēl dažādu iemeslu dēļ var būt svarīgi. Nevis, protams, katrs likumprojekts. Jābūt šim atzinumam, kur satur divus elementus. Viens elements vēlreiz jautājums par tiesību sistēmas, iedarību tiesību sistēmā, lai nevajadzētu vēlāk satversmes tiesu nodarbināt. Un otrs, protams, ir šis tiesība politiskais aspekts. Tātad šis politiskais aspekts un politika vienmēr orientējās pēc kategorijām. Vai tas, ko es lieku priekšā, ir A labi un B pareizi, es atkārtoju. Tātad labi morālā dimensija, ētiski pareizi, ētiski labi, pretrunā slikti. Un pareizi, tātad racionāls apsvērums pretstatā nepareizām apsvērumam. Un šo jo to, ko drīkst no juridiskā viedokļa, var būt gan labi un pareizi, gan slikti un nepareizi, bet visu drīkst, teiksim, no tiesību viedokļa. Un tieši šeit trūkst šī politikai, šī, teiksim, šī inputa vai šī pienesuma, lai politiķi varētu pieņemt labāku lēmumu. Tāpēc es domāju, ka Valsts padome ir tāda institūcija, kas specifiski Latvijai, ņemot vērā arī citu valstu pieredzi, bet mums nevajag baidīties no inovācijām. Ko tas bija? Einsteins, jā. Mums nevajag baidīties no inovācijām, nevis tā, ka citi jau 200 gadus to ir izmēģinājuši, daļēji viņi izmēģinājuši, bet daļēji mēs arī ieviesīsim kaut ko jaunu, labu un pareizu. Paldies. Paldies, prezidenta kungs, un jā, patiešām, atkal ir šie vārdi labs un pareizs kā mūsu vadlīniešai diskusijai, un kā nākamajam man ir prieks dot vārdu arhitektam, uzņēmējam, biedrības
apvienotais Latvijas saraksts priekšsēdētājam, vadītājam Uldim Pīlēna kungam. Lūdzu. Jā, labdien. Es mēģināšu nedaudz citu dimensiju uzrunāt tai pašai ļoti svarīgai tēmai. Mans kolēģis un draugs Integrālā izglītības institūtā, lasot savas lekcijas, viņam bija ļoti labs tāds viens salīdzinājums. Ja lidmašīna, kur izlido no Ņujorkas ārā Eiropas virzienā, tikai pa pusgrādu nomaina savu kursu, tikai pa pusgrādu, tad mēs varam nonākt īstenībā nevis Briselē, bet Mumbajā, teiksim. Ja. Un šī te tēma par uzstādītiem ilgtspējas kritērijiem uz laika asi vienkārši kā punktmērķis un instrumenti, kuri nav sagatavoti šim lidojumam, lai lidot uz to punktu mērķi, ja mēs tam neesam sagatavojušies, tad mēs varam nonākt pilnīgi citā uzstādījumā, joprojām filozofiski uzturot tēmu par mēs visu darījām pareizi. Mums viņš nav nekas nepareizs. Mums ir, kā mēs zinām, visilgtspējīgākā satversme, ja tā var teikt. Ja. Bet pēdējās vietās mēs esam savukārt ja, Eiropā. Kaut kas te nav īsti kārtībā. Tātad, ja mēs paskatāmies tagad no otras puses, man patīk medicīnā tāds salīdzinājums, kad viss, kas ir medicīnā, dalās trīs grupās. Ja viss, kas ir dzīvos organismos, tā ir anatomija, fizioloģija un nervu sistēma. Bieži vien mēs visu veidu reformas un ilgtspējīgu uztveram tādās anatomiskās kastītēs, teiksim, kad vienu lietu pārgrupējot uz otru lietu un tam līdzīgi, rezultātam pašam no sevis būtu jābūt, jo mēs taču pareizi salikām tās kastītes. Un tad ir savukārt šī fizioloģija, tas ir to procesu kustības starp šīm te lietām. Un tad vēl ir nervu sistēma, jeb vadības bloks, jebkurā dzīvā organismā. Un pēc visiem parametriem un analīzēm varbūt tas organisms ir gana dzīvs un gana rīcības spējīgs, bet izrādās viens trumps fizioloģijā jeb asins ritē var nogalināt dzīvu organismu. Tas attiecās uz cilvēku, tas attiecās uz jebkuru dzīvu dabas organismu, tas attiecās arī uz valsti pie ārēji visiem precīzi funkcionējušiem apstākļiem. Ja mēs nerīkojamies atbilstoši ārējā konteksta izaicinājumiem, ja mēs savu sistēmu, iekšējo sistēmu nepiekārtojam šo ārējo konteksta izaicinājuma lielumam un vadību bloks, ja nervu sistēma mums nedod caur fizioloģiskiem un procesiem signāls uz anatomiju pareizos, tad var gadīties, kad visa mūsu rīcība ir es negribu teikt galīgi bez rezultātu, bet ar nepietiekami efektīvu rezultātu, ar nepietiekami sapratni par to, ka katrs process, ko mēs darām lietas labā, ir vērsts uz kaut kādu kopēju vienotu sistēmas izpratni. Un šī gadījumā, jā, juridiskais ietverts vai tā pati valsts padoma ir diskutējama tēma, bet juridiskais ietvers manā izpratnē ir kaut kas instrumentāls, kas pats pa sevi nestrādā. Un ir tāds ārkārtīgi skaists teiciens, ka sistēmas rīcības spēja jeb efektivitāte ir atkarīga no katra sistēmā iesaistītā, mūsu gadījumā cilvēka, apziņas kvalitātes. Tas nozīmē, ja mūsu individuālā apziņa neatbilst sistēmas prasībai uz ilgtspējas asi, vai mūsu kolektīvā apziņa vai viņas smaguma centrs nav orientēts tā, lai mēs maksimāli šo sistēmu uzturētu pie labākās, efektīvākās kārtības, tad rezultāti nebūs pie vienalga, kā mēs definēsim to ārējo ietvaru. Un tāpēc tā dimensija, par ko es gribētu teikt un kas man liktos pareizi, par ko mums ir jādomā, vai mums šobrīd ir pietiekama efektīva sistēma, kura apzinās ārējā un iekšējā konteksta sarežģītības pakāpe. Vai mēs nerulējam joprojām vecā ierastā modusā, jeb režīmā, par tēmām, kuras varbūt 10 gadus atpakaļ derēja, vai sociālā aizsardzības sistēma, kas Bismarka laikā izveidot un tam līdzīgi. Vai mēs ar vecām kartēm varam uzstādīt jaunas mērķis? Un tā ir tā lielā lieta, kas prasa pēc būtības pārdomāt, efektivitātes modeli jebkurai rīcības spējīgai sistēmai. Atbildot uz sākot no jautājumu, vai mums politika ir gana ilgtspējīga,
pat pēc visām tām batālijām, kurām mēs izgājām cauri, veidojot deklarācijas un tam līdzīgi, es gribētu teikt, nē, viņa ir starts, lai vispār sāktu diskusiju par to, kas ir Latvijas valsts ilgtspēja uz kopējā globālā konteksta ārkārtīgi augsto izaicinājumu sliekšņi. Paldies. Paldies Pīlēna kungam. Un kā nākamo es gribētu aicināt runāt cilvēku, kuram droši vien šī būs liela atbildības joma un sirsnīgi apsveikumi jaunajai tieslietu ministrei Inese Lībiņa Egnere. Lūdzu, vārds jums. Jā, sirsnīgs paldies, Jāni, par apsveikumiem. Es gribētu sākt ar to, ka mēs šeit runājam par identitāti, par ilgtspēju, bet kopumā jau par valstiskumu, par to, ka Latvijas Republikas valstiskums atšķirībā varbūt no citām valstīm ir nevis tāda pašsaprotama lieta, bet tas vienmēr ir bijis darbs. Tas vienmēr ir bijis darbs sākot no sapņa par valsti līdz šodienai. Neatkarības cīņas, starptautiskā atzīšana, neatkarības atgūšana, kontinuitātes koncepta izstrādāšana. Tas viss ir bijis tas lielais konkrēto mūsu lielo cilvēku darbs, lai Latvijas Republikas valsts uz kartas varētu uzlikt, bet no otras puses visas sabiedrības darbs arī veidot to savu piederību, ne tikai emocionālo, bet arī valstisko piederību, tādā izpratnē, ka es izjūtu atbildību nevis tādēļ, ka satversmē cauri gadsimtiem, bet tādēļ, ka es gribu savā dzimtā cauri gadsimtiem to piederību izjust, un pie visiem izaicinājumiem, kuri neatkarīgi no mūsu gribas, tik tiešām visu laiku konstanti mums ir, un arī šobrīd kara laikā mums ir, mēs esam nonākuši pie tā, ka mums ir ļoti nopietni jādomā par politisko nāciju, par politiskās nācijas konceptu un to, ka ilgtspējas redzējums ir nevis tāds kaut kāds politiķu vēlmju domāšanas stāsts, kā mēs tagad iekartēsim to, kur mēs dosimies, jo varbūt nu, tie lielie mērķi piederēt tai starptautiskajai sabiedrībai caur lielajām starptautiskajām organizācijām izpildot visus iestāšanās priekšnosacījumus. To mēs esam paveikuši, bet šobrīd mums ir tajā kartē ar sevi, ar cilvēkiem, kuriem būtu jābūt piederīgiem tādēļ, ka viņi to vēlas, jo tad ieslēdz varbūt kaut kādu bioķīmiskie procesi, ka aizsargāt, ja es gribu to, kur es esmu piederīgs, kur es gribu, lai man bērni būtu piederīgi. Mēs tagad daudz runājam par šo vispārējo valsts dienestu, diskusijas par to, sākot ar dzimumu līdztiesību, beidzot ar to, ka jaunieši aizbrauks no valsts, ja no viņiem atņēmas kaut kādu laiku no viņu jaunības. Tas viss parāda kaut kādā ziņā to nepieciešamību ilgtspējīgi raudzīties tieši tajā virzienā, ko mēs varam izdarīt, lai šī politiskā nācija tik tiešām būtu pēc iespējas plašāka. Te tika iepriekšējā panelī arī minēts ļoti būtisks jautājums, kas varbūt politiskajā dienas kārtībā šķiet, ka nu, kaut kā nebūtu, mēs to sakošļāsim un aizmirsīsim, ka ir liela daļa cilvēku, kur personiskās un mantiskās attiecības šobrīd likumdevējs spītīgi atsakās regulēt un saprast. Un visas šīs komponentes tik tiešām mums kā politiķiem ir jāņem ļoti, ļoti nopietni. Jo pretējā gadījumā, lai cik skaisti mēs iekartēsim to punktu, uz kuru mēs lidosim, mums tajā lidmašīnā neviens nesēdīsies. Sēdīsies, bet gribēs pārkāpt kaut kur tālāk pie pirmās iespējas. Un tāpēc, manuprāt, ilgtspēja ir kaut kas pāri esošs šim politiskajam ciklam, vēlēšanu ciklam. Un mēs jau tie, kas esam politikā, mēs zinām, ka ir ļoti īstas periods, kur politiķis nedomā par nākamajām vēlēšanām. Tāpēc noteikti tāds palīdzīgs intelektuāls padoms no ārpus politikas esošiem ļoti, ļoti noderētu. Te tikai būtu jābūt arī tam savstarpējam līgumam, kā
tas tiek cieņpilni, šis dialogs uzturēts, un tik tiešām arī šie padomi tiek ņemti vērā, jo, protams, ka mēs nevaram runāt par tādu pienākumu vienmēr to pildīt, bet tam ir jābūt tiešām balstītam jau savstarpējā tādā cieņpilnā dialogā no sākta gala. Ja mēs saprotot to šādu vienošanos starp politisko pusi, ekspertu pusi un sabiedrību kopumā, politisko nāciju kopumā redzam, tad, manuprāt, mēs to ilgtspēju tik tiešām varam uzzīmēt daudz, daudz ilgāku, nekā mēs to esam izdarījuši līdz šim. Es pati personīgi esmu ticējusi vienmēr šai valsts padomes idejai, un man bijis tas gods arī piedalīties iepriekšējā lielajā diskusijā Saimā 20. Gadā, arī profesora Ziemeles iniciētajā. Un šodien jau ir tādā ziņā, ka ir tik daudz dažādu cilvēku šeit, vieš to cerību, ka mēs ejam tajā virzienā, bet vai tas ir ātrs un iespējams solis tuvākajā laikā, to mēs visticamāk gan šodien vēl diskutēsim, gan arī plašāk vēl diskutēsim. Paldies. Paldies ministras kundzei. Un, teiksim, šajās ievad pārdomās, ka beidzamajam, bet ne mazāk svarīgajam vārds ir jādot Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētājam Rihardam Kolam, un es atklāšu mazu noslēpumu. Rihardam Kolam šodien ir dzimšanas diena. Un man šķiet tā labā ziņa ir tāda, ka viņš ir izvēlējies dzimšanas dienu svinēt kopā ar mums šajā konferencē, un man liekas, kas var būt labāka ziņa ilgspējai, ka mēs arī svētkos, ne tikai darbos, visi esam kopā, lūdzu, Kolakungs. Jā, paldies, Jānis, sirsnīgs paldies par apsveikumiem. Jā, tas bija tāda dilema, jo tēma ļoti, ļoti svarīga, būtiska, ir īpaši valstī, kas, teiksim tā, atjaunotās neatkarības laikā mums tā pieredze ļoti maz ar ilgspējas politikas īstenošanu. Šeit tad ir tas man, kā saka, 5 centi vai kā tur saka, tas pienesums šai diskusijai. Es vairāk būšu laikam tas, kas kaisīs sev uz galvas pelns kā politiķim par to, kur mēs esam un kādas tās perspektīvas mums izriet, jo tomēr mums ir virkne bijuši institucionālie organismi, kas ir veidoti, lai īstenot šādas ilgtspējas politikas. Un ilgtspējas politika galvenais ir tātad nodrošināt sociāli, ekonomisko nodrošinājumu šā brīža situācijai iedzīvotājiem, nedarot slogu uz nākamajām paaudzēm. Tā ir tā ilgtspējas, man tā liekas, tā pamatdoma. Un šajā ziņā mums ir virkne bieži, mums ir nacionālais attīstības plāns, ko, ja mēs godīgi tā pasīsimies politiķi, redziet, Ijev kungs, smaids ir pirmā reakcija, bet tas skaitās mūsu, tas lielais dokuments, un mēs pa viņu ļoti regulāri aizmirstam, mēs praktiski tiklīdz mēs viņu apstiprinam, tā mēs pa viņu aizmirstam. Un tas ir gan pie valdību veidošanas procesiem, vai tas ir pie priekšvēlēšana periodiem. Mēs neieskatāmies, vai tur ir kaut kādas lietas, ko mums ir vajadzīgs īstenībā turpināt, lai to ilgtspēju nodrošināt. Un tad mums ir virkne jau mehānismi, kam vajadzētu šo nacionālu attīstības plānu ne tikai aktualizēt, bet politiķiem vērst uzmanību. Šis likumprojekts iet pretrunā ar mērķiem, ko mēs esam nosprauduši, Kā valsts, kā nācija. Nu, ir pārstāvju koordinācijas centrs, to mēs tuņās likvidējam martā nākamgad. Un šeit es pats svarīgākais ilgtspējs, man tā liekas, no valsts viedokļa ir valsts pārvaldes kvalitāte un ierēdniecība. Politiķis var būt mazāk. Politiķi nāk un iet, to mēs saprotam, bet no ierēdniecības, es domāju, ka mums ir ļoti muskuļota ierēdniecība. Tas ir gan labā nozīmē, gan sliktā nozīmē. Dažreiz politiķiem tā var būt sliktā nozīmē, jo dažreiz sanāk cīņa ar dzirnavām, jo pretīm ir tā, ka arī ierēdnis pasaka, tu neesi ne pirmais, ne arī pēdējais politiķis, kas pie manis nāk un ietur. Tie ir izaicinājumi, ko mums jāskarās. Bet kādai saka ierēdniecība, kvalitatīva ierēdniecība, mums viņa tāda ir. Jo mēs redzam, ka mūsu īstenībā līdz šim 30 plus gadus un tā nosacīto ilgtspēju,
Un ilgtspēja ir bijusi, ja mēs paskatāmies, valsts budžeta pieaugums kopš 90. Gadiem trīskāršojies. IKP trīskāršojies. Nu, nekur pasaulē tādu izrāvienu uz augšu neredzēs. Nu, jautājums, kas notiek pēc tiem 30 gadiem? Kas mums nākamie 30 gadi? Vai mēs varēsim nodrošināt trīskāršu IKP pieaugumu? Bet šis ir tas aktuāls. Un kas mums būtu jādara? Kādēļ saka, kas mums ir veicinājis šo trīskāršo IKP pieaugumu, trīskāršo budžeta pieaugumu? Nu, īstenībā tas, ko Lībiņas kundze minēja, ka mēs ļoti sapratām mūsu rietumu vērtību orientāciju, tātad dziļa un ātra integrācija rietumu starptautiskajās organizācijās. Un katra no šīm organizācijām, nu, politiķi grib vai negrib, vienmēr ir liels saraksts ar reformām, kas jāīsteno. Un tas ir vienīgais, īstenībā es godīgi teikšu, tas ir vienīgais dzimuls, kas politiķi saka, nu, to pasaka, savādāk mēs tur nebūsim, tas jādara. Un mums pašiem tāda ideja nepiedzimtu. Un tas ir savā ziņā tāds, es teiktu, lāsts Latvijai, jo es vairs nevaru nosaukt nevienu starptautisku organizāciju, kurā mēs neesam. Nu, G20, tā, ne, bet tas ir, jā, tas ir, ja mēs trīskāršosim nākamo. Jā, un šajā ziņā, nu, man liekas, tie ir tie lielākie, tie izaicinājumi par ilgtspējas politiku, vai tā būtu padome. Nu, atkal, mēs pasamies kaut vai nu, saimā. Mums ir saimas analītiskais dienests. Jautājums, kā mēs to kapacitāti izmantojam? Mums ir saimas juridiskais birojs. Izmantojam, bet cik bieži mēs arī... nu, vai dažreiz arī paši politiķi... Nu, es atzīšos, es dažreiz man liekas, nu, vienā citā jautājumā, kuras nepriekrīt juridiskā biroja viedokļa, nu, politisks juridiskais birojs ir un viss. Un mēs sākam stigmatizēt. Un man liekas, tas, kas ir noticis arī sabiedrībā, ka mēs vienu otru institūciju esam stigmatizējuši. Līdz ar to nav ticība institūcijām, nav ticība arī iedniedzīvē, un kur nu vēl vairāk politiķiem. Un līdz ar to pa valsts padomes izveidi es esmu nosacīti skeptisks. Pirmais, ko es absolūti, ja tāds virziens ir, tam jābūt ir pēc iespējas elastīgākam rotācijas formātam. Ka tas nav smagnējs, kur tagad ieceļ, un tagad uz 5 gadiem ir šīs padomes locekļi, un kur īstenībā gadu rotē. Un nāks, es labu piemēru minēšu, kas man liekas labs piemērs, varbūt nav ilgtspējas, bet tās dinamiskums ir diasporas konsultīvā padoma, kur šīs padomas locekļi sastāv no tātad diasporu organizācijām, un viņas nav status quo, kuras ievēlē, nu, tie tad tagad ir uz, nenosakājam, katru gadu rotē. Nāk iekšā jauns, un tas dod pienesumu, bet nemainās tas galvenais fokus, rīcības politika, vadlīnijas, kas ir nospraustas. Es ceru, ka es neuztaisīju haosu ar savu iedrešanu, bet man likās, ka jābūt ir mazliet arī paši kritiskākiem. Tas pat ir ar pozitīvu noskaņu ilgtermiņā. Paldies. Paldies Kola kungam. Un, man liekas, šajā brīdī mums paneļa runātāji ir sametuši vairākas idejas, domas, pārdomas uz galda. Un man šķiet arī vēl ir arī, tā sakot, pirmais rauns ir noslēdzies, un tagad ir brīdis mazliet ievilkt elpu un visu sastematizēt, un tieši tāpēc mums ir arī komentāri no pirmās rindas, kā šajā žanrā ierasts. Un kā pirmo es vēlētos uzrunāt profesoru Dauni Aueru, kolēģi Latvijas universitātē, ar to, kāds tad ir tas analītikas dziļums mūsu politisko lēmumu pieņemšanā. Paldies, Jāni, šī ir mana tēma. Tā ir tava doma patiesībā. Jā, nu, ilgspējīga politika nu nav iespējama bez zinātniskas analīzes. Un es tagad citēšu valsts prezidentu no, šķiet tā bija ekonomista apvienības konferences Rīgspilī, kur jūs pateicat, ka Latvijā ir nepietiekama analītiska kapacitāte. Un es faktiski būtu vēl skarbāks, bet paliksim pie jūsu tā, kad ir nepietiekama tā analītiskā kapacitāte. Jo, nu, no kurienes tad nāk analīze? No kurienes varētu hipotētiski nākt analīze? Nu, varētu nākt no augstskolām, bet augstskolām īsti nav sadarbība ar valsts institūcijām. Mēs varētu tādu veidot. Mani alma mater ir Londonā, Londonas ekonomikas augstskolā ir liela konsultācijas daļa,
kas piedāvā savu profesoru pakalpojumus privātam sektoram, valsts sektoram, arī University College London līdzīgi izveidojis University College Consulting. Nu, mums būtu kaut ko līdzīgu arī jāizveido Latvijas zinātnes augstskolās. Tas ir pilnīgi skaidrs. Tad varbūt mēs varētu skatīties uz politiskām partijām. Nu, politiskām partijām būtu jāražo idejas, bet arī zinātnē balstītas idejas. Un, nu, šeit es varētu varbūt kritiski izteikties par dažām partijām, kas, piemēram, ļoti lepojas ar to, ka tika izveidot kāda platforma pirms vēlēšanām. Un tā platforma jau bija lieliska lieta, kad sanāk kopā, parunā par kaut ko un tā tālāk. Bet vajadzētu izvest līdz galam. Tātad, nu, piemēram, lasot partiju programmu, tiek apgalvots tas, ka nu, 10 gadu laikā kādai Latvijas augstskolai būtu jāiekļūst pasaules pirmā simtniekā. Nu, cik reāli ir šī ambīcija? Nu, es tā ļoti ātri ieskatījos Times augstākās izglītības ranga tabulā jaunākā. Apstījos, nu, kas tad ir tā universitāte, ko mums būtu jāapzina, ka šobrīd ir tā simta vietā. Nu, tā ir Ivy League augstskola Amerikas Savienotās valstīs, Dartmouth College, kur ir tikpat daudz studenti, kā nu, bijušā Latvijas lauksaimniecības universitātē, tagad nu, biotehnoloģijas, nu, kaut kas, jā, augstskolā. Jā, 6500 studenti, bet tur budžets Dartmouth College'ā ir 3 reizes lielāks par IZM budžetu, kas sēdz ne tikai augstāko izglītību, bet, protams, arī vispārējo izglītību un zinātni un tā tālāk. Nu, cik reāli ir, ka mēs varam apdzīt šo Dartmouth College 10 gadu laikā? Nu, tā ir tāda tīra elementāra lieta, ko varbūt nevajadzēja ielikt programmā, jo tas ir nereāli. Un līdzīgi, bet tas ir pro platformā, piedodiet. Un līdzīgi arī, nu, runāsim arī par citām jaunām partijām. Nu, piemēram, citā jaunā partijā, kur arī bija izveidota domnīca, parādījās ideja par jaukto vēlēšanu sistēmu. Nu, kas ir ideja, kas vēl iet. Kas manuprāt ir laba ideja, apsveram ideja. Bet man nav īsti saprotams, nu, kāpēc netika modelēta situācija. Mums ir mikrodati centrālā vēlēšana komisijā, kur mēs ar 2 kolēģiem ASV šobrīd izmantojam vienā citā pētījumā, brīvi pieejam, ļoti precīzi dati, ar kuriem mēs varam modelēt, kā tad jauktā vēlēšana sistēma ietekmēs vēlēšana rezultātu. Bet tas netika izdarīts. Un tas man bišķīt mulsina, jo, ja mēs gribam veidot ilgspējīgu politiku, tad mums ir jāsaprot, kas tad būtu tas politikas rezultāts. Un mums nav domnīcu, mums nav īsti analītiskā kapacitāte arī, protams, Saimā, kā Rihards minēja, ir Saimas analītiskais dienests, kur strādā 4 pētnieki. Ir interesanti tas, ka kopš Saimas analītiskais dienests tika izveidots šķiet 16. Gadā vai 15. Saimas budžets ir palielinājies par 50%, šķiet no 19 līdz 29 miljoniem eiro, bet pētnieku skaits ir nemainīgs analītiskā dienestā. Nu, tas arī kaut ko saka par to, cik nopietni tā kā skatās uz šo analītisko dienestu. Un es redzu, ka Jānis paliek dusmīgs, jo sāk tuvoties tādiem sensitīviem jautājumiem. Bet tādi labi piemēri ir iedoti, kas mums būs pārdomāšanā un pārdošanā skaidrošanā. Bet patiešām paldies profesoram par šo intervenciju, kas mums parāda arī konkrētas lietas. Un es aicinātu dot mikrofonu tālāk jau partijas pārstāvē, kas tikai minēta. Es vienkārši platformu minēju, jā. Atvainojos. Saimas deputāte, Saimas sekretāra biedre Antoņina Ņenaševa, lūdzu. Jā, paldies. Man tomēr nāksies precizēt. Tāpēc šis punkts arī nav partijas programmā, jo viņš nav pamatots zinātniski. Tāpēc platforma tur ir idejas, dažādas, tā teikt, eksperta idejas. Kurs var ņemt, var neņemt programmās. Tāpēc partija ir jāizvērtē, kas ir tiešām iztenojums un kas nav. Bet ne par šo, tik daudz, kas izskanējas, tagad gribu mēģināt noturēt to, ko es gribēju pateikt, un nereflektēt uz to, ko es esmu dzirdējis. Tas būs ļoti sarežģīti, bet turēšos. Tad divas lietas, ko es gribēju pateikt, jo mans uzdevums un loma šodien, cik mēs esam vienojušies, ir tātad jauna pienācēja skatiens, kā tad mūsu likumdevējs, vai cik ilgspējīgs, un kā jaunam spēkam ienākot, tā teikt, Saimā. Kā tas izskatās? Ir teorija, ir ar to, ko mēs mācījāmies, strādājam nevalstiskā sektorā, pašvaldību līmenī.
un, protams, pētījām un rakstījām, bet nu, kā tad, ko var novērot, teiksim, ienākot Saeimā. Un es droši vien pieturēšies pie divām lietām tikai, kas ir manas pirmās atziņas un tādas spilgtākas. Es reflektēju, ko es visvairāk, par ko es visvairāk tautas valodu runāju cepjos katru vakaru, nu jau pusotru mēnesi, kas ir tās divas lietas pamat. Un viena lieta ir procesi, un otra lieta ir tradīcijas. Un pa katru varbūt nedaudz atsevišķi, un pa procesiem, ko es nosaucu pa procesiem, ka, ziniet, ir vairāk uzņēmumu tiek pētīti, un ir secināts, ka jā, uzņēmu attīstoties, ļoti bieži, teiksim, ir mērķis, ir, protams, uzņēmu peļņa, attīstība, augšanas process, un lai šo visu nodrošinātu, ir ielikta kaut kāda, nu, kā mēs pieņēmam lēmumus, process. Kā konkrēti lēmumu pieņemšanas procesi. Savukārt arī tajos pašos pētījumus secināts, ka laiku tie procesi ir tā kā pārāk vēl sarežģītāk, un tad tu mēģini viņus kā vēl precizēt un vēl iznot kaut kādas citas iespējas, kā nonākt līdz rezultātam. Un tad tajā brīdī, kad tu sasniedz to līmeni, kad viss darbs ir ap procesu, nevis ap to rezultātu, par to, kā konkrēti pieņemt lēmumu, kurā brīdī iesniegt vai atnest ar papīru veidā vai iesniegt elektroniski, vai tajā tieši sekundā vai kurā brīdī tā kā pēc kārtības ruļa ir jāiesniegt. Tas tad tu ieslikst procesā un pēc būtības uzņēmums degradē. Nevis attīstās. Un tas, ko es novēroju visvairāk, protams, tas tā kā prasa laiku arī izzināt visu to procesu, bet tas, ka ļoti bieži tas viss process un procedūras ir process pēc. Nevis, lai sasniegt labāku rezultātu. Nevis, lai paspētu izdiskutēt, lai paspētu izanalizēt, piemēram, kaut kādu grozīmu vai likumdošanu. Bet, jā, un tas ir tas, kas, manuprāt, ir vērts, nu, paturēt prātā, jo noteikti pēc pāris mēnešiem es vairs to nepamanīšu. Nu, es jau būšu tā teikt, sapratīšu, kā viss. Jā, un to ir svarīgi paturēt prātā kā cilvēkam, kas ienāk un tad ieraug tās lietas. Jo, piemēram, šobrīd, nu, labi, viens no piemēriem ir iespēja izteikties par motīviem pēc balsošanas. Un šobrīd to opozīcija izmanto nolasot garus tekstus vai tajās situācijās, kad nevar debatēt. Jautājums, vai tas tām bija domāts? Droši vien, ka ne. Jā, un kāpēc šobrīd tas tā tik izmantots? Un tie ir visi daudz jautājumi, kāpēc, teiksim, mēs esam ieslīguši tajā procesu purvā kaut kādā ziņā. Un, manuprāt, tieši Covid arī parādīja to, kā attālināti. Jā, par to, ka tur ir dažas problēmas, parāda arī to, ka mēs, piemēram, nevaram normāli ieviest e-saimes sistēmu pilnvērtīgu, dēļ tā, ka tur ir ļoti daudz funkcionalitātes. Piemēram, Rīgas domē to varēja viegli ieviest balsošanu, tāpēc, ka ir mazāk tik vajadzīgas funkcijas ar balsošanu. Savukārt Saeimā, dēļ sarežģītības, jā, kārtības ruļa to grūti, par to ir vērts padomāt. Otrs ir tradīcijas, kuras ļoti ātri es pateikšu, kuras ir, manuprāt, ļoti svarīgas tieši ilgtspējai, jo, protams, tāpēc, ka ir tas 4 gadu cikls un tev katru reizi ir tā kā jāvienojas pa jaunam, tās tradīcijas ir svarīgas, bet, manuprāt, nav pārdomāts, kuras tradīcijas ir pamatotas un nepamatotas. Un to, ko es redzu, joprojām nenotiek diskusijas, kāpēc kaut kādas lietas notiek, un ja viņas notiek un pamatot, tad kāpēc tās tradīcijas nevies jau ieviest kārtību kaut kādu apstiprināt. Tas arī nenot. Un runājot par, tomēr noreflektējot par padomu, par ko šeit runā, valsts padomu. Varbūt šajā brīdī gan es varbūt ievaršu. Jā, es vienu tikai teiktu par to, ka svarīgs, ka šeit ir jāpadomā, cik viņi ir neatkarīgi. Nu, ja mēs daudz runājam, tad viņai tiešām ir neatkarīga, un cik reāli neatkarīgi viņi var būt mūsu šobrīdējā situācijā un visā tiek sabiedriski aktīvo cilvēku iesaistē zināmā mērā vienos vai citos procesos. Lieliski, un šis neatkarības punkts tiešām varētu būt viens moments, ko mums vēl vajag paturēt prātā. Un šobrīd es aicinātu lielisko kolēģi ar divām cepurēm vai pat trijām, profesors Ivars Ijaps no Latvijas Universitātes, Eiropas parlamenta deputāts. Mēs ar Ivaru pārunājām, ka šeit klātsoši ir arī Eiropas dimensija ilgspējai.
gribētu dzirdēt tādu īsu 3 minūšu pārdomu. Jā, paldies īpaši par atgādinājumu par 3 minūtēm. Es gribētu par tikpat cik kolēģi, kas runāja pirms manis, runāja ļoti dažādos atšķirīgos abstrakcijas līmeņos. Es pieskaršos vairākiem. Viens ir tas, ko jau cienījumies valsts prezidents sākumā uzstādīja jautājumu nu, par demokrātijas attiecībām ar ilgtspēju. Tā ir viena ļoti interesanta lieta. Droši vien, ka liela daļa no jums ir dzirdējusi to slaveno anekdoti par priekšsēdi Mao, kuram ir ticis prasīts savu laiku, ko viņš domā par Franču revolūciju. Ne? 1789. gadā viņš ir atbildējis vēl par ātri teikt kaut ko. Ir, vai ne? 200 gadu pagājuši, bet par ātri teikt. Bet tieši tāpēc viņš tas arī ir viens autoritārs, totalitārs diktators. Demokrātijas, protams, nevar domāt tādā laika perspektīvā. Demokrātijas ļoti lielā mērā reaģē uz šī brīža izaicinājumiem. Uz to, kas ir, tāpēc arī tas vēlēšanas notiek. Vai ne? Lai varētu reaģēt uz tā brīža sabiedrības noskaņojumus, pilsoņu izvēlēm, uz pilsoņu vērtību maiņām un tā tālāk. Un tā tālāk. Un tādā ziņā, protams, tā ilgtspējas dimensijai tajā demokrātiskajā procesā ir jānāk kaut kā mazlietiņi no ārpuses. Tādā nozīmē, ka mēs tomēr kaut kādas stratēģiskas lietas nofiksējam, kuras nemainās izejot no vēlēšanu cikla. Un tā ir viena no būtiskām funkcijām, kuras, domāju, patiešām arī ekspertu kopienai, patiešām ir ļoti, ļoti liela nozīme. Un ja mēs domājam par jau to pieminēto pētniecības dimensiju, tad no es valsts padomas funkciju tiešām redzētu tajā, lai nodrošinātu mūsu likumdošanu ar ietekmes novērtējumiem, kas šobrīd ir viena ļoti, ļoti liels deficīts manā skatījumā. Es to pats redzu Eiropas parlamentā strādājot. Eiropas parlaments ļoti lielā mērā balstās ietekmes novērtējumos, un tur nav neviens nopietns likums netiek veidots un rakstīts bez nopietna ietekmes novērtējuma, gan ex post, gan ex ante un tā tālāk. Latvijā, es saprotu, īpaši ņemot vērā to mūsu ierobežoto pētniecības resursu, nu, tas nenotiek, un tas nozīmē, ka tā notiek tad taustīšanās, un es man ir tādā ziņā patiešām, nu, jā, es saku, cieņu un līdzjūtību Saeimas kolēģiem, kas brīžiem pieņēma acīm redzot lēmumus bez kaut kāda tāda, nu, strateģiska pamatojuma, kas no tā varētu beigās iznākt, un tad vai kā mums sanāca. Cita lieta, protams, ir tas, ka vajadzētu arī tomēr, nu, pildīt to, kas ir pielēmts, te jau kolēģis Kols jau pieminēja to Nacionālās attīstības plāns. Varbūt, ka arī vajadzētu satversmes tiesas spriedumus tomēr ieviest dzīvē, bet atgriežoties pie tā, ko arī Antoņina tika pieminējusi pie pētniecības neatkarības. Tā ir, protams, viena ļoti, ļoti svarīga lieta, un tā es runāju netik daudz par Saeimas pētniecisko dienas, cik par tiem pētījumiem, kurus pasūta ministrijas. Ministrijas jau nodarbojas ar pētniecību, ministrijām čip pētīja. Bet tā ir ļoti reti, tā ir tiešām neatkarīga pētniecība, es atļaušos apgalvot, jo tur ir, jūs zināt noteikti, veco stāstu, kur A-tipa eksperti un B-tipa eksperti. A-tipa eksperti ir tie, nu, kuri atstāsta priekšniekam atpakaļ viņa domas tikai saviem vārdiem, vai ne? Un B-tipa eksperti ir tie, kas mums visvairāk pietrūkst, proti kas ir iespējīgi pateikt kaut ko pretēji tam, ko priekšnieks domā, tas, kas to pētījumu ir pasūtījis, vai ne? Un Latvijas ministrija pētniecība ļoti bieži notiek šitādā te, no A-tipa ekspertīzes līmenī, vai ne, ar jau sagaidām rezultātu. Tā, manuprāt, arī būtu viena no valsts padomas funkcijām, ja mēs par tādu formātu domājam, nodrošināt patiešām neatkarīgas ekspertīzes pieejamību un šādā te veidā, nu, iedodot tiem, kas tos lēmumus pieņem, tomēr pietiekošu objektīvu ainu, bet mans 3 minūtes laikam beidzās, paldies. Paldies Ieba kungam, un man šķiet, mēs varam piefiksēt vēl vienu tēzi, ka valsts padomē būtu jābūt ne tikai neatkarīgai, bet arī ar B-tipa ekspertīzi. To mēs esam, droši vien, kā tādu kopsavilkumu varam veidot. Un beidzamā intervence no pirmās rindas, 4. maija kluba prezidente, augstākās padomes deputāte, kas balsoja par Latvijas neatkarības atjaunošanu, Velta Čepata Renaka. Nu, manuprāt, ir ieslēgts, ja? Ilgtspējīga politika balstās uz deputātu atvērtu, patiesu, cieņpilnu attieksmi pret savu vēlētāju. Pret citu partiju vēlētāju, pret tautu kopumā, jo deputāts ir visas tautas priekšstāvis. Manuprāt, ir pilnīgi nepieņemam, ka vēlētājs parlamentā ievēlēto deputātu redz tikai reizi, 4 gados. Tad, kad tuvojas vēlēšanas, cilvēkiem ir ļoti svarīgs tiešais kontakts sevišķi pēc Covid-pandēmijas. Ir jārod laiks saspringtajā grafikā un jādodas pie vēlētāju.
Es pēc savas personiskās pieredzes varu pateikt, ka cilvēki ir ļoti atvērti, gan bibliotekās, gan muzejos, gan skolās, gan augstskolās, tikai, protams, tajā gadījumā, ja tu esi aicināts un gaidīts. Politiķim ir jābūt atvērtam pret sabiedrību. Neskatoties uz zināšanu, bagāšu un gudrību, ir jābūt apveltītam ar empātiju, lai cilvēki justu cieņu, draudzīgu attieksmi, nevis sajūtu, ka atkal kāds pārāks ir ieradies pamācīt. Pie tam tas nebūtu nav vienkārši. Taču tas ir būtiski, lai radītu cilvēkiem sajūtu par piederību valstī, ka tas nav kaut kas tāls un atsvišķināts. Ilgtspējīgas politikas nodrošināšanā būtiska nozīme ir arī pilsoniskajai sabiedrībai un gudram vēlētājam. Vēlētājiem ir jābūt izglītotam, jāsako politiskajiem procesiem un jāspēj domāt kritiski. Un te atkal mēs atnākam pie tā paša, ka tas prasa zināšanas un iedziļināšanos, tātad labu izglītību. Būtiski ievēlēt tādus cilvēkus parlamentā, kas vairo sabiedrības uzticēšanos valstī. Tādus cilvēkus, kam ir izpratne un vēlme darboties tautas un Latvijas labā. Tas ir valsts pastāvēšanas, drošības un valsts ilgspējas jautājums. Nesaprotams man ir fakts, ka likumdevējs var neievērot satversmes tiesas spriedumus. Nevien neievērot, bet pat ignorēt un noliegt. Satversmes tiesas tiesnešus ieceļ Saeima, tātad viņiem ir tautas mandāts. Šāda situācija var sabiedrībā radīt nihilistisku attieksmi pret tiesu sistēmu kopumā un neusticēšanos. Un manuprāt, tā gan nav ilgtspējīga politika. Un visbeidzot, svarīgi ir domāt par likumdošanas kvalitāti. Būtiski, lai cilvēks nepazūd likumu jūklī, lai neusticēšanās likumiem un bieža likuma mainība un sarežģītība nerada situāciju, kad kāda sabiedrības daļa atsakās to ievērot. Otrs risks, kad valsts vēlas risināt tik daudz dzīves situācijas, ka cilvēks sāk alkt pēc stingras diktatūras, atbildīja par savu dzīvi pilnībā uzliekot uz valsts pleciem. Tas bija tas, ko es gribēju teikt, bet pavisam nobeigumā. Es gribu vērsties pie Gubenko kunga, vai viņš ir zālē? Ļoti jauki. Jūs jautājāt, vai jūs piederat Latvijas nācijai? Man tas pārsteidz un sāpināja kā neatkarības balsotā. Es balsoju kopā ar tādiem pašiem, krieviem, poļiem, ebrejiem, lietuviešiem, igauņiem, kas neviens neuzdeva jautājumu, vai mēs esam par neatkarību Latviju, vai mēs esam kopā, vai mums jābūt kopā. Un pēdējais mans lūgums un novēlējums jums, tagadējai krievi inteliģencei, kara situācijā, ir jāņem rokās visi spēki un prāts, kas jums ir, un jāvēršās pret krievu cilvēkiem Latvijā, lai neveidotos piektā kolona un jāsauc lietas īstajos vārdos, ka Ukrainā ir karš, ka Latvijā ir karš un ka Krima pieder Ukrainai. Pavisam nedaudz, un mēs visi kopā uzvarēsim. Atvainojiet, bet man bija arī emocijas. Paldies, un man liekas, komentāri no pirmās rindas ir tik dažādi un tik vairākas lietas pacēlušas arī atbildot uz paneļu runātāju uzstādītajiem jautājumiem, bet mums vēl ir pārsteidošā kārtā liels paldies visiem par disciplinētību un procedūru ievērošanu, par ko mēs runājām, mums ir atlicis laiks noslēguma replikām. Respektīvi, panelī esošajiem dalībniekiem apgrieztā secībā ir iespēja īsi apmēram 2 minūtes, reflektēt, dzirdēto. Nu, kā saka, kā parlamenta atbilstoši kārtības rullim, laikam runājot otro reizi. Reflektēt, dzirdēto. Un tā sakot, varbūt arī, jo es arī to sajūtu, ka mēs apzināmies, ka problēmas pastāv. Ir izskanējuši jau virzieni, kur vajadzētu virzīties. Un varbūt, ko es varbūt varētu tā kā rosināt, varbūt arī ir kādas jau konkrētas lietas, ko pēc šodienas sarunas varētu darīt savādāk, labāk, citādāk.
Kola kungs, jūs kā jubilārs pirmais. Paldies, divas minūtes. Pavisam ātri tā refleksija uz dzirdēto. Tomēr mums arī ir jau tagad Nacionāla attīstības padoma savā ziņā. Jautājums, ko viņa dara? Kam atskaitās vai neatskaitās? Un par Nacionāla attīstības plānu, es domāju, tā lielākā problēma, ko mēs esam izdarījuši ar Nacionāla attīstības plānu, kas nebūtu nav slikts plāns, tagad arī viņa apskatās, tur ir labas lietas iekšā, ir tas, ka mēs viņu esam vienkārši brutāli pielīdzinājuši finanšu plānošanas periodam Eiropas Savienības fondiem. Ja mēs pasakamies, Nacionālās attīstības plāns ir no 21. līdz 27. gadam. Kas tajā periodā ir? Finanšu makro fondu apgūves periods. Tāpat bija no 2007. līdz 13. gadam, no 14. līdz 20. gadam, un mēs savu plānu praktiski pielāgojam Eiropas Savienības fondiem, un tā ir mūsu ilgtspēja. Man liekas, tas ir aplami. Par padomi kopumā, es teiktu, diasporas, politiku, tā ir tagad horizontāla politika, un kādēļ es mīnu kā piemēru, labs piemērs kā pašu sabiedrību iesaistīt politikas definēšanā un īstenošanā, kas nav vienkārši stacionāra, statiska, bet ir plūstoša, elastīga un mainīga, bet papildus tam ir diasporas pētniecības centrs Latvijas universitātē, kas dod šo datos balstītu izvērtējumu, gan uz politikas ietekmi, uz diasporas politikas, vai viņi ir veiksmīgi vai nav, uz valsts rīcības politikas izvērtējumu, vai viens atbalsta pasākums vai otrs, kāda ir tā pievienotā vērtība, vai viņa dod to atdevi, ko valsts iegulda to enerģiju. Un es domāju, ka šis ir tas ceļš, manā skatījumā, ja ir tās plāns, ka ir šādi centri, kas datos balstītu analīzes sniedz par vienu otru vai nu likumu un ietekmi uz valdības īstenotajām politikām caur likuma prizmu. Paldies. Paldies, Kola kungs. Ministres kundze, lūdzu. Paldies. Jā, es varbūt arī mazliet reflektēšu, kas šeit izskanēja attiecībā uz to, ka politiķiem ir jāspēj neskatoties, ka šis ierobežotais ļoti īsais laika periods, kurā attaisnot sev devēto uzticību un kaut kādā ziņā turpināt iesākt to, tomēr spēt paturēt lielos mērķus nevien prātā, bet arī darbos, ir tiešām vēlot tam ekspertu panelim, kuru mēs Latvijā kādā brīdī gribētu šeit ar tām visām idejām, kas izskanējušas, izveidot neatkarību, to augsto kvalitātes latiņu, neskatoties uz to, kurš ir tavs iespējamais pasūtītājs un citas šīs komponentes, ir arī dzen tas, ka politiķi šobrīd ir iegājuši, es nezinu, vai tā ir Covid problēma, kur ilgi cilvēki runāja savā ekrānā, redzēja tikai vienīgi paši sevi, un līdz ar to arī tas burbuls ļoti palika arvien šaurāks, un ego izplatās. Bet tiešām tādai sadarbībai, cieņpilnai, dialogam, debatēm vairs nav gatavi. Un politiķiem pirmajiem būtu jāatgriež tajā normālībā, un tad arī apkārtējā normālība varētu atjaunoties, jo arī šī vēlēšana rezultāta parādīja gan paaudžu konfliktu, gan radikālisms iepratīm tādai, vidusmēra apmierinātībai, mazākais ļaunums, lielākais ļaunums. Un ja mēs paturam prātā, ka mēs esam atbildīgi par savu valstiskumu katru dienu, jo mūsu valsts nav pašsaprotams stāsts, mums vienkārši pie tā ir jāstrādā, un ja mēs pie tā nestrādāsim, tas gluži vienkārši vienā dienā var būt ļoti apgrūtinoši, tad mums ir jāatgriežas pie iespējas sadzirdēt to, ko mēs negribam dzirdēt, iespējams arī ar balsojumu atbalstīt to, kur mēs redzam nākotnē labumu, bet īstermiņā sliktumu. Un liels izaicinājums šajai pirms divām dienām tapušajai ļoti šaurajai koalīcijai sadarbībā ar visiem saimā ievēlētajiem politiskajiem spēkiem to tiešām nodrošināt un arī sabiedrībai parādīt, jo es domāju, ka mēs par zemu novērtējam to, ka mēs ļoti ietekmējam arī sabiedrības iekšējos procesus, jo debašu kvalitāte, savstarpējās attiecības saimā
atgriežas kā tāds bumerangs diezgan sāpīgi pēc tam atpakaļ valsts attīstībā. Paldies. Paldies ministres kundzei. Un Pīlēna kungs, jūsu noslēguma vārdi šobrīd. Divas tēmas gribētu pieminēt. Lai politika nepazūd asimetrijās, kuras ir politikas ikdienas kārtība, lobijos un tam līdzīgi, tad man liekas, ka ir ārkārtīgi svarīgi sistēma, nav obligāti institūcija, bet sistēma, kas uztur mūsu pie vērtībām. Tas ir tas avots, no kā mēs vispār startējam. Ja mums ir pareizas vērtības sistēmas pie tam lielā kolektīvā, ko mēs saucam par Latvijas sabiedrību, pareiza izējas pozīcija, tad no tā definējās funkcijas, no turienes ir process un no turienes ir rezultāti. Ja mums vērtībās ir ļoti liela asimetrija, ja mēs esam ļoti tālu viens no otra, tad pilnīgi precīzi nedefinēsies funkcijas, no turienes nebūs pareizs process, no turienes būs izkliedēt rezultāti. Un tas, man liekas, ir lielākā nelaime. Otra tēma, ko es gribēju teikt, ja mēs pat pieturamies pie vērtībām, iespējams, kad ilgtspējas taktika ir relatīvi vienkārša, un es viņu gribētu salīdzināt ar tādu šahistu Botviņika teoriju, ja viņam prasīja, a, kā tad tu spēlē, lai nonāktu pie uzvarām. Un viņš teica, nav jau iespējams izrēķināt šahā gājienus uz priekšu, lai nonāktu līdz tam punktam uzvaram, jo šahā ir kaut kādi, baidos nokļūdīties, bet jebkurā gadījumā 550 reizes 10. Pakāpē gājienu iespējam. Tas nozīmē, ka mana taktika ir ar katru soli nostiprināt esošo pozīciju. Tikai ar katru soli nostiprinot Latvijas pozīciju jebkurā situācijā, mēs būsim gatavi nākotnes dinamiskiem sarežģītības izaicinājumiem. Ar katru soli beidojot solidāru pieeju šo kopējo vērtību sistēmu nešanai cauri, mūsu izaicinājumi, jeb spēja reaģēt uz izaicinājumiem, būs nesalīdzināmi lielāk. No turienes arī definējās organismu ilgtspēja, manuprāt. Pīlēna kungam un, kā pašam beidzabajam, vārds valsts prezidentam. Lūdzu. Jā, paldies. Tātad, mēs runājam varbūt tātad divās abstrakcijas kategorijās. Viens ilgtspēja kā tāda un cik laba un pareizi ir ilgtspējas pieeja. Un tur mums ir, mēs esam uz vienas lapas, kas saka. Tagad, kā to konkrēti panākt likumā? Likums sastāv pieņemsim no 27 pantiem. Izlasot šos 27 pantus, aptverot un interpretējot tos, man būtu jāmēģina saskatīt šo ilgtspējas dimensiju. Tātad no šī labā nodoma, no šīs labā uzstādījumu, man ir jāredz galīgi konkrēti, vai tas šajā rezultātā ir ietverts. Un tādēļ ir arī nepieciešams zināms process, zināms procedūra, lai to garantētu. Tas pats, piemēram, tāds analogs, es varu salīdzināt ar tiesu. Protams, tiesnesim ir jāspriež taisnīgi, varētu teikt, ar to arī pietiek, viņš arī to noteikti grib. Bet, lai nonāktu pie taisnīga rezultāta, ir process, kur katram ir sava loma, kas ir secīgs process, un beigu beigās nonāk pie rezultāta, kurā vajadzētu atpazīst taisnīgumu. Un tas pats attiecās uz likumdošanas procesu, jo likumdošanas process un tiesas process ir savā veidā analogi procesi. Ir projekta iesniedzējs, vispirms ir projekta ideja un tā tālāk. Un tur ir dažāda veida, teiksim, kvalitātes rekomendācijām ir dažādas nozīmes. Piemēram, pirms iesniedz kaut kādu likumprojektu, tev ar vajadzētu, teiksim, labs likumdevējs vai labs deputāts vispirms painteresētos, vai, teiksim, tas ir jēdzīgi, ko viņš dara, vai arī tas ir pareizi, vai tas ir labi, un tikai tad nāk tā priekšlikuma. Tad, protams, ir debates, un tā tālāk līdz beigās ir šis attiecīgais pieņemtais likums. Tā kā, un šeit ir tieši arī valsts padomes loma šajā likumdošanas procesā no paša sākuma līdz pašām beigām, tur vajag ietvert arī kā vienu posmu,
vienu obligātu posmu šo valsts padomas atzinumu. Es saku nevis visiem, bet tikai es jau minēju tiem svarīgākajiem likumprojektiem, kas dotu šo novērtējumu. Šeit ir minēti arī daži citi piemēri. Šiem citiem piemēriem ir sava loma. Tie arī pareizi. Arī, piemēram, diasporas padome. Tā ir pareizi, tā ir konsultatīva iestāde, konsultatīva institūcija, kur sanāk visi, kā saka, dalībnieki un izsaka savus viedokļus. Bet, kolēģi, vai mēs tādā veidā varētu pieņemt spriedumu? Nē, spriedumu mēs nevaram, tas nebūtu taisnīgs spriedums. Tas, jo šis ir cita veida analīze un cita veida padomas, kas ir nepieciešams. Tāpat ir saviem juridiskam birojām jādod savs padoms, ko var pieņemt, var nepieņemt, un viņi analizē no juridiskā viedokļa. Bet ir pilnīgi nepareizi, ja viņi tagad dod savu politisko uzstādījumu, kā es saprotu, vismaz daži deputāti to saprot. Ne, labi. Bet katrā ziņā, tas būtu sistēmiski nepareizi. Viņi to pat nedrīkst dot. Savukārt tas, ka ministrija izmanto zinātniskus vai cita veida ekspertus un padomdevējus, arī pareizi, jo šim padomdevējam ir jādod šajā stadijā, kas ir ministrijā, padoms, cik tas ir jēdzīgi, bet būtībā tas ir viens politisks uzstādījums, ko tev jāmēģina ir atrast argumenti, lai tiktu spriekša to, nevis nogriezt to. Teiksim, tas ir ekstrēms gadījums. Šeit ir arī kolēģi, kas ir strādājuši pie ministrijās un ministrija ekspertiem. Tiem ir svarīga loma. Tā kā katram ir svarīga loma, ieskaitot arī šo diasporas padomu. Bet šī loma, pa ko mēs šeit runājam, pat laban šajā procesā nav ieslēgta. Un šīs valsts padomes loma būtu dot neatkarīgu ekspertīzi, tiesību politisku ekspertīzi. To es gribu uzsvērt. Tiesību politisku ekspertīzi par to, vai tas atbilst ilgtspējas principam, vai tas ir labi un pareizi. Ļoti pareizi teica Ņinaševs kundze, tā ir jābūt absolūti neatkarīgai. Tā nevar būt saistīta ar ministriju, tā nevar būt saistīta ar Saeimu šī institūcija. Vai tas ir iespējams Latvijā? Protams, ir iespējams. Piemēram, tiesas, mēs uzskatām, ka viņas ir neatkarīgas. Tāpat satversmes tiesa, kas postfaktum novērtē tiesiskumu, nevis liederīgumu, bet tiesiskumu novērtē. Protams, ir iespējams. Tas nav nekas neiespējams, ka varbūt arī cilvēki pazīst viens otru, bet tas nenozīmē, ka te būtu apšaubām kaut kāda veida neatkarība. Tā kā neatkarība ir ļoti būtiska, tāpēc vislabāk tas būtu arī satversmē šo konstitucionālo orgānu, kas sesto iezīmēt, bet tas ir būtiski. Tad ir nākamais ir noteikti ielikt šajā likumdošanas ķēdē no paša sākuma līdz pašām beigām vienā posmā šo atzinumu. Un vēlreiz es gribu teikt, tas ir profesionāls atzinums. Tas nav tā, kā darba grupa sanāk reizi nedēļā, divas stundas un apspriež. Tur ir jāizstrādā viena izstrādne, viens atzinums uz 50 lapām varbūt ar visām referencēm. Tas ir kaut kas pilnīgi cits, būtībā atkal salīdzināts spriedums ar likumu. Un es domāju, ka šādā veidā, tādā konkrētā veidā, mēs runājam sākumā abstrakti par to, kāpēc ilgtspēja ir vajadzīga un kāpēc mums to vajag ietvert. Un tas ir tāds priekšlikums, kādā veidā konkrēti mēs varētu to ietvert mūsu likumdošanas procesā ar rezultātu, ka uzlabosies šī likuma projekta gala rezultāta kvalitāte. Tādēļ faktiski visi, man liekas, mēs nonākam pie šie secinājumu, ka ilgtspēja ir vajadzīga un kādā veidā mēs to varam iestrādāt. Tas ir šis piedāvātais veids. Paldies. Paldies prezidenta kungam. Paldies visiem diskusijas dalībniekiem panelī. Pirmajā rindā mums bija daudz, daudz dažādu bagātīgu ideju un konkrētu piemēru. Un es domāju, ka šo paneli vajadzēs noskatīties vēlreiz, lai tās visas piefiksētu, bet es tā gribētu atsaukties, un es nemēģināšu kopsavilkt, bet gribētu atsaukties uz ministres kundzes teikto, ka ir vajadzīgs laiks arī sarunām, vajadzīgs laiks diskusijai. Un tā ir tā lielākā vērtība demokrātijā.
Un ir formālās diskusijas noteiktos laikarāmjos, un ir neformālās diskusijas arī noteiktos laikarāmjos, bet mazliet brīvākas pie kafijas tasītes. Un organizātoru vārdā man ir uzdevums aicināt šobrīd visus uz kafijas pauzi. Tie, kas skatās mūs attālināti, arī var papildināt kafijas krūzi. Un mēs visi kopā atgriežamies strādāt šeit pēc 45 minūtēm. Paldies visiem par darbu!